Labrīt, labvakar, labdien! Atkal ūdens zeļi iznākuši pie tevis tavā ekrānā ārpus paywalla reizi mēnesī. Pastāstīt to, ko var stāstīt. Puiši, nu, šodien interesants tēmas – pasaules kausa. Pasaules kausa. Kurā sportā? Nu, manā galvā futbolā, bet ne, basketbolā. Taču līdz šim turnīram vēl 275 dienas. Nu, ieraksta brīži. Vēl būs jāpagaida. Tad par citu rasu pārstāvjiem un tautu Latvijas basketbolā, jeb naturalizāciju. Okay. Ja, tādas runas pavīd, ka varbūt mums vajadzētu kādu īstu basketbola meistaru. Ja? Par to domas dalās, kā arī daži stāsti no jauniešu lietām, no jauniešu izlašu everdzielībām un komandu everdzielībām. Nu, tiešām nebija, ja? Ei, bet, Džek, mazs spoilers, tā kā mēs reizi mēnesī parādāmies šeit, YouTube tikai. Ko jūs esat savārījuši mēnešu laikā aiz naudas sienas? Cik mums ierunāt? 5 epizodes? 4 epizodes, jā. Vakar bija 5. 5 epizodes esam ierunājuši, tā kā, nu, pamazām esam izskatījušies. Jā. Nāk iekšā. Katru centu, katru eiro vērts. Abonēja GO3 un skatiet. Un tur jūs esat katru nedēļu, ja? Jā. Mēs tur visu laiku esam. Ne tikai katru nedēļu, bet visu laiku mēs esam. Kā viņš tēlo, ka viņš nezinu. Tā, ok, ja tev ar šo te ir pa mazi, ja? Ej GO3 un katru nedēļu ūdens zeļu tur strādā. Bet šeit vienkārši bazarē par sportu. Yes. Jā. Precīzi. Nu ko, negaidīt, ka mēs tikām vai... Gaidīt. Jā, nē. Mēs pasaules kausu? Jā. Kurā sportā? Basketbolā. Vienīgais, kurā mēs tikām. Filipīnas. Japāna un Indonēzija. Zini kā, es domāju, ka ņemot vērā, kā kurā brīdī, skaidrs, ka tagad jau mēs gaidījām, jā, jau pēc vasaras, bet ja mēs atskatāmies to vaibu, kāds valdīja Latvijas basketbolā pēc 2021. Gada, 24. Februāra, vai kur, kad mēs ierījām tiem bulgāru zemniekiem, jā, kur mūs noskūva. Es domāju, ka tajā brīdī par pasaules kausu vispār neviens pat tur nesapņoja. Tur vispār domāju, kā to Latvijas basketbolu saglābt, kā viņu normāli atkal pataisīt, lai Latvijas basketbols ar kaut kādu seju var iziet ārā uz ielas. Ja. Nu, tāds, domāju, bija vaibs kopumā sabiedrībā. Jā, nu, vaibs jau bija sabiedrībā, bet sastāvs jau bija. Nu, ko tu varēji gaidīt vai negaidīt tajā brīdī? Tu nezināji, kur spēlētāji būs pieejami. Nu, tā... Lopak, Bulgāriem mums vajadzēja zaudēt? Nē, nu, nevajadzēja zaudēt Bulgāriem, bet... Nu, Eiropas čempionāts nevajadzēja netikt. Nu, no vienas puses tev sūdīgākā no basketbola viedokļa situācija izlases sakarā kādi jebkad bijusi, bet no otras puses nu, tie spēlētāji no nomiruši, viņi eksistē. Ok, šeit tu gribi teikt, ka tu pēc zāģa Bulgāriem, baigi labi zaudējam, uz pasaules kaut gan mēs tiksim nākamo. Tā tev bija? Es par to baigi nedomāju tad, bet nu, es nedomāju, ka mēs esam kaut kur nenormāli bezcerīgāk kā citreiz. Nē, nu pagaidu. Pirmais Eiropas čempions izlaistais. Nu, es domāju, ka tas valdošā narratīva nebija pozitīva pārāk. Narratīva nebija, bet realitāte jau nebija izmainījusies. Jo no mums futenē vienkārši ir izloze, ja? Un tad uzreiz jau viss saka, nu šitā grupā nav vispār nekāda varianta. Starp citu izlozes, es teiktu, nebija. Futenē ir vienkāršāk. Ir izloze, un jāatkārši, no izlozes nav variantu. Nē, es teiktu, ka mums izloze nebija, nebija tāda pateicīga. Nu, tomēr izloze nebija. Serbija, Turcija ir mūsu grupā, Grieķi otrā pusē, kas likās automātiski tie trīs galvenie favorīti, ja ņem, ka no divām grupām sešas aizies. Es atzinu, sešas un tad trīs kopumā aizies. Samuldējos. Četras paliek vai kas tur sešas un trīs aizies. Jā, kurā gadījumā? Kurā? Turcija! Neviens nebija pat tu pateicis. Šo iznešiet pēdējās, aizmirsiet, ko es pateicu pēdējās 20 sekundes. Pēc izlozes Turcija, Serbija un Grieķija nu, nomināli likās augstākas komandas. Tā kā tādā ziņā es teiktu, ka Latvijas izlases patīkam pārsteigums ir pēdējā laikā tomēr. Es teiktu, varbūt tas, varbūt cik laicīgi mēs esam, ka mums pēdējās trīs spēles jau neko vairs īsti neizšķir, varbūt tikai tas, kurā vietā mēs būsim, bet es negribētu Edgaram piekrist. Nu, tāda skaidrs, ka tā sajūta pēc tās zaudētās spēles Bulgārijā, es biju arēnā uz to spēli, un tur viss bija tāds, tā kā tādos kapos apmēram, zin kā, bet... Nu, tā arī bija. Bet, nu, ar puķiem nāca cilvēki, ja? Nu, tās puķis klubi atnesuši, viss met zemē, zin kā, nu tā. Bet, kad uzvarēja, bet tas feelings jau bija tāds, nu, kad tu jau saprati, kāpēc. Nu, labi, mēs nenospēlējām, tur bija sliktas spēles, ko mēs nospēlējām, bet tu arī saprati, ka tev ne tu nav labākais sastāvs. Ko to labāko sastāvu mēs varējām cīnīties Eiropas čempionātu pa tikšanu. Ja tur būtu tikuši, tu varētu cīnīties tur, nu, arī pa normālām vietām, un tas pats vienkārši jāturpina strādāt. Jautājums jau bija visu laiku, uz kuru to izlašu logu, mēs dabūsim labos spēlētājus. Un īstenībā mums sakrīt kaut uz tām svarīgām spēlēm. Mums sakrīt, ka Džeku vairs nespēlē Eurolīgā. Jā, mums arī spēlē. Bet tas ir rītīgi.
Un šis ir basi rītīgi debīli. Nu, tas, ka tu nu, it kā tevi ir izlase, ja? Nu, un tad kaut kādi tiek, tad tie tiek, tad tie netiek, ja? Šis mums bomžu variants būs šīs spēles. Ja domājies futbolā kaut kas tāds būtu? Nu, absurds. Nu, kosmos. Nē, jo bet tad citu, tas ir izdomāts, tāpēc it kā ņemts pa piemēru no futbola. Jo? Nē, nu, nē, būs Guntar. Es nezinu. Mēs ar šeit komentējām maču pret Grieķiju. Artūrs teica arī, kad kopš sākās šī jaunā, es pielabojot, nevis sākās, atsākās. Jā. Ja atcerēsimies līdz 2003. Gadam, tā arī bija, kad Logos visu laiku sabrauc izlases, tikai tad mums Eirolīgā spēlēja tur viens Robis. Nē, bet tad arī Eirolīga nebija Eirolīga, tad FIBA taisīja Eirolīga. Tur jau tā lieta, un tad arī varēja, nu bija jau it kā Eirolīga sākusies. Nē, nu, bet tā nebija, kurā gadījumā tika spēlētāji. Uzem FIBAs tur bija arī starp citu līga, un tā tālāk Kulebis laikam dibinājās kaut kādā 2000. Gadu sākumā vai 90. Gadu beigās. Tā kā tie logi jau atgriezās, tikai nu, mēs ar šeit komentējām. Viss jau labi, forši, kad ir sezonas laikā iespējas redzēt izlases, tikai nu, vajadzēja mazliet sarunāt, lai visi labākie spēlētāji tiek, jo kā izskatās izlases ar kā jau tu mēs. Nē, bet tas nav objektīvi. Nē, jā, arī tas ir interesanti, jā, tajā iepriekšējā, ka mēs netikām uz Eiropas čempionātu, visu laiku Latvija bija viena no lielākiem zaudētājiem šo logu sistēmas dēļ. Tad vienu turnīru vēlāk bija pamainījušies klubi un kur spēlē spēlētāji, mēs bijām vienu no lielākiem ieguvējiem šo logu. Jo ik par redzam, tā tur nepalaiž turks, tad tur nepalaiž serbs. Nu, mums faktiski viens džeks tikai Eirolīgas netiek par NBA džekiem nerunājot. Jā, nu, tie arī nebūs visiem. Bet Grieķiem netiek. Bet mēs jau vakar runājām. Brāļi, Ante, kom, jā, netiek, tad trešā daļa no komandas. Jā. Mēs vakar par to mazliet runājām, bet par cik mēs neesam aiz paywall, varbūt var vienkārši atkārtot, ka kādas idejas izskan gaisā un viena no tām ir super cerīgi un sakarīgi taisīt vienu logu ziemā uz divām nedēļām, kas sakrīt ar NBA All-Star breiku. Un pie ideālās situācijas varbūt arī NBA džeks varētu kaut kā dabūt iekšā. Es domāju, ka nereāls tas stāsts ir. Tieši par NBA, bet viens logs uz divām nedēļām, es domāju, ka ir vieglāks arī priekš Eurolīgas. Kad paņem brīvu un saplānot un nevis tur spiest kaut kur un kaut kur pavisam. Bet Eurolīga iet pretī? Nu, Eirolīga, kā redzi, nav pēdējos gadus vispār nekam gājus pretī saistībā ar FIBA. Tagad ir kaut kāds sarunas, ka tu aizbrauc uz to Ameriku un tiem klubu īpašniekiem, kas jau tā tur domā, kā tiem spēlētājiem iedot kaut kāds rests un vēl kaut ko, un tad viņam stāsta, nu viņš lidos uz Eiropu, tur močīs, ja tur to FIBA pasīt, ko viņi jau paši sapratuši, ka tur īstenībā kaujās šķīlās vairāk, nekā tajā NBA regulārā sezonā. Nians ir kā, kad NBA ar FIBA šobrīd jau ir labas attiecības, jau ir tas vēsturiskais līgums. Labas viņas ir tā, ka du, uz olimpiādē. Jūs baigi fošē, mēs arī baigi normāli, man prieks pa tevi. Uz olimpiādu, laiši spēlētājs uz pasaules kausu, laiši spēlētājs, it kā jau tās attiecības ir. Vai tur FIBA boss varētu nodīlot ar silveru? Breiku sezonas vidū tas ir ļoti liels jautājums, bet kaut vai ja Eirolīgas džeki tiktu, tas jau pavisam tas jau labāk. Tas ir ļoti liels. Ir kāds basketbolists, kurš ir atteicis Eirolīgas līgumam, lai varētu spēlēt nē. Visā? Es domāju, nu, nē, nu objektīvi. Nē, nu, naudas citas un tev jāspēlē augstā līmenī. Tas citu, piemērs. Ir? Piemērs jau bija Rodils, ka Barcelonā bija. Viņu klubs nelaida uz izlases tām spēlēm, kur pie Arņu Vecogara vēl tas bija, kur viņi tur uzmet uz to minūtu, viņu tur pēc tam šitajā te presē tur bija, nu, kur tam viņš tur galīgi slikt, no tās Barcelonas atbalsts nekāds, bet viņam bija reāli pateicis, tev jāpaliek ir komandā, viņš teica, ne, man jābrauc uz izlases, nu. Bet nu, viņam tur nebija arī tās attiecības varbūt klubā tik labas, viņš tur pacēl cepuri, iekāp līdmašīnā. Nē, nu, piemērs ir Šengēlī, kurš gan praksē nerealizējās, jo viņš uz kaut kādu logu neaizbrauc. Bet cēc. Viņš parakstīja līgumu ar Maskavas CSKA. Pirms. Pirms līguma parakstīšanas ar atrunu, ka uz izlases spēlē mani laiš. Nu, man tā kā ir jā. Nē, bet tur bija tāds cits tās, tur jau tāpēc, ka viņi sāka Gruzijā heitot, kad viņš kā Gruzijā spēlē. Jā. Ka uz zirgus tālu brauc. Ka viņš ciskā spēlē. Bet viņš teica, ka es braucu tikai ar šādu nosacījumu, kad man uz izlases laiš. Redzi, ko? Bet to, ja tev ir vārds, tu to var atrunāt. Nu. Kristiāna, redzi, ko tas dod. Faktiski nu, tagad ar šo jauno sistēmu, kad tie spēlētāji aizņem, tad šeit vairāk parādās, kurai valstī varbūt pat ir labāks, dziļāks basketbola rezerves. Bet ko tad mēs izgribam, lai izlasēs cīnās augstākie top talanti, teiksim, katras valsts top 12 pret top 12, vai tomēr dziļāk rezerves pret rezervēm, lai parādītu sistēmu, kur strādā. Nu, tomēr mēs gribam tops, tas ir tops. Nu jā, tieši tā jau gribētos valstscenībā. Redzam, tomēr, ok, arēna bija pārdota tagad uz Lielbritānijas spēli, bet, teiksim, tā ažotāža sabiedrībā, nu, kāda bija, kad KP spēlēja, ja, mačā pret Turciju un kaut vai pret Igauniju. Un pret Lielbritāniju, un kāda bija ažotāža, cik daudz cilvēku, man liekas, TV pārēdz skatījās, un tagad jūt, kad ir, nu, ievērojams kritums. Nē, labi, bet tu tur nevar salīdzēt, labi, ja spēlē pret Lielbritāniju vēl kaut ko izšķir. Jā, es atdomēju. Tas ir viens, bet otrs vasarā cilvēki tāpat mazāk it kā seko sportam, bet tas, kas notika Latvija-Turcija, nu, tas bija, man liekas, tāds hype lielākais, kas redzēts pa basketbolu. Es tikai domāju, par to teicu, pret tām atmosfērām, ka toreiz pat zaudējumu Bulgārijā bija, nu, kā kapos, vai ne?
tad tagad pēdējās spēles ir tā kā kapsvētko salūksnē atmosfēra. Nu, tāda jautra, nu, izskārtībā. Bet iebiedot, ja mūsu tematā, runas sarunas tematā, minēja vārdu rezervis. Šis labs jā. Cik spēlētā izgājuši šajā atlases ciklā vispār cauri izlasē? Oi. Uzvārdi aptuveni. Šajā? Jā. Tieši pasaules, pasaules kausa. Ja mēs vēl priekškvalifikāciju skaitam. Tagad nu, varam apstīties, kamēr jo fantazēmas. Mēs tā uz sajūtām saka 20+. 20+, jā. Apstīšos precīzi. Jo nākamā tēma būs atlasīt tos 12. Jā. Jā. No šiem visiem, man liekas, tas daļai varētu būt arī bīdina, teiksim, tu spēlē tā kvalifikāciju, tu izkapā to vietu, ja? Un tad tas pienāks nu pasaules čempions un tev paldies. Dažiem, es domāju, ka to ļoti labi apzināsi. Pirmkārt, Latvijai uz Eiropas čempus, kur, ja mēs būtu tikuši, tur no kaut kādām spēlēm neviens nebūtu ticis tajā sastāvā, kas Eiropas čempija spēlē. Tur bija tāda, man liekas, mača tādas bija sakrituši. Tur būtu jāpapēt precīzi, varbūt kaut kāds viens var izsisties. Piemēram, Grieķiem, mēs tikko spēlējām ar Grieķiem, kuriem Eiropas čempionāts bija tagad septembrī. Tur bija viens spēlētājs. Grieķijas izlasē bija viens spēlētājs no tā sastāvā. Vispārī bija citi džeki kaut kādi. Homotopulus, kurus neviens īsti nezinu. Es kamēr skatos to statistiku Latvijas izlasē, kāds no jums jau varbūt šeinīt sāca, tu var to savu 12-nieku sākt teikt, kāds tad varētu tavuprāt ideālais 12-nieks. Man pierakstis šis no galva. Es gatavojos. Es noteikti virs 20 spēlētājiem nospēlēju. Es domāju par šo jautājumu, es vienkārši tā neuzzīmēju. Es veicu arī pāris izmaiņas un tātad uzdevums. Šenkovs nosauc Latvijas sastāvu pasaules kausam basketbolā. Uzdevums, manuprāt, nav vienkārši. Un te tas jautājums ir tāds, kur ir 12 talantīgākie, bet es centos tam pieiet tā, kā es būvēju komandu, jo tev nevajag 12 teorētiski džeks, kas visvairāk punkts var savākt, bet vajag kaut kādu sastāvu. Mans tāds vadmotīvs bija, lai sastāvs būtu pēc iespējas daudzpusīgāks, kaut kādā ziņā arī lielāks, lai trenerim ir izvēle, ka var spēlēt ar tādu lielāku, garāku sastāvu. Ja grib, var mazliet uz mazāk. Un vēl man viens liels akcents, kurš uzreiz es atrisināšu pirmos trīs spēlētājus, kur, manuprāt, ir tā kā 100% ir tajā līmenī būs ļoti fiziski, ļoti atlētiski, tas nozīmē ļoti agresīvas aizsardzības, tas nozīmē, ka mums vajadzēs vairāk ballhandlers, jau driblētājus, jau situāciju veidotājus. Līdz ar to trīs saspēles vadītāji, manuprāt, ir jābrauc obligāti. Žagars, Zoriks un Strelnieks. Tur Nē, nu. Roberts Bēdzis. ZZS sanāk, jā. ZZS, pilnīgākais ZZS. Un kas man, teiksim, arī skatoties šajā ciklā, man gribētos redzēt arī, kā divi saspēles vadītāji kopā spēlē vairāk kaut kādās situācijās. Tas man Lukas zīmējumos, es pagaidām to neredzēju. Tad centra pozīciju mēs ņemam tur, nu, KP mums nav baigās diskusijas, es domāju, viņš būs visiem sastāvām. Un tad, nu, jā, stāsts kāda sezona. Es vēl tur skatīšos. Jā, stāsts kāda sezona. Vai nebūs trīs vēlēkšu balvu, vai nē? Es ieliku Andžeju Pasečniku. Es ieliku Andžeju Pasečniku, izejot no tā, ka mums vajag izmēru un kad daudzās izlasēs būs šie ļoti lielie centri. Bet Andžejs ir ar jautājumu zīmi. Ja mēs skatāmies reālo dzīvi, viņam ir jātiek vispirms pie kluba, kaut kādā spēļa praksē jābūt, ja viņš būs gadu, kaut kāda, nu, ne, tā nebūs, bet, nu. Pašaks viņš iztījās, jā, pret Lielbritāniju. Andžeja vietā es redzu, kā varētu likt, teiksim, Gražulis varētu būt, bet, nu, viņš tāds uz tā pasaules kausa līmeņa mazliet maziņš. Es teiktu, ka Čavars drīzāk. Čavars, es nedomāju, ka, nu, var, es saprotu, ka... Es saku, ka Čavars būs, jau skaidrs, ka Čavars patīk Lukam. Tieši tā, Čavars būs. Bet Čavars būs tad, kādam nav jābūt. Ne, nu, skaidrs, jā. Manā gadījumā nav Andžeja. Tālāk uzbrucēja pozīcijas manā sastāva komplektācijā bija tādas, par cik mums ir nu, ļoti daudz to garo. Tad es lieku Šmitu, par ko man liekas, un Bertānu 4. numuru. Es domāju, ka arī visticamāk mums visiem viņi būs. Es liku Rodionu Kurucu Jāntim un Artūru Strautiņu. Un šie džeki visi var, teiksim, ja treneris grib pārēt uz mazo sastāvu, var bīdīt gan Tim, gan Kurucu 4. Numura pozīcijā. Ja grib uz ļoti garo sastāvu, tad var Kurucus pa 3 un Strautiņš pa 2 un kaut kādu lietuviešu basketbolu paveidu spēlēt, kur vienkārši ar gaļu jāņem. Nu, visādas opcijas trenerim no tā pavarās. Tas būtu mans 12-nieks. Nu, tad aizsargu, tad mums paliek, pēc manas matemātikas paliek divas pozīcijas. Tur jābūt ir Lomažam un Dairim. Nu, es tomēr vienmēr esmu ticējis tam, ka nu, ir jābūt arī kaut kādai
pēcticībai kaut kādai mazliet arī, teiksim, tam, nu, tas kapteiņa loma, neviens cits es neredzu, ka šajā tur bez jautājumiem. Tā es braukšu kaut vai kā Latvijas izlases kapteiņš un skaidrs, ka viņš kaut ko laukumā arī jā, vēl var. Bet... Viņš kaut ko vēl var, bet tas pat varbūt ir otrajā plānā šobrīd. Kā morālais, ja? Morālais līderis bez jautājumiem. Jā, nu tā kā tāds ir mans 12. Nu, rekur, apzies, viņa 12. Kā jau viens no diviem Eirolīgas spēlētājiem ir ārā. Es viņu starp citu kā pēdējo izņēmu. Es viņu kā pēdējo izņēmu. Man arī viņš nebūs. Nu, es jau. Viņš būs mans pirmais rezervis. Es nomainīju viņu pret Strautiņu, man sākumā bija, bet tad es izdomāju, ka mūsu sastāvs ir mazliet pārāk mazs. Un pieci nosacīti mazie, augumā mazie, tas ir ap 1,90 m. Džek pilnībā var aizpildīt pirmo, otro numuru pozīciju kopumā, un vairāk mums viņus nevajag. Nu, kaut kur ko sadroma? Nē, es klausos. 1,90 ir okei. Okay. Nu, nē, es tagad domāju, vienkārši tagad klausos. Mazulīši. Cik daudz spēlētāji jau paliek nu, ārpus? No tiem, kas cīnījās kvalī. Jā, nu rekur kaut vēl jau nāks naturalizētājs klāt. Nu, Meijeris ir laukā rekur tavā gadījumā. Mareks Meijers ir laukā. Nē, Mareks ir, nu, manā Mareks būs, bet turpin. Nevienam no mums, labi, nu, jā. Nē, nu, ir vesels. Pareidz, un tad kuguri turpin. Es teiktu, ka ir kādi 5-6 spēlētāji, kuri, nu, par kuriem mēs, nu, nav tā, ka es teiktu, ka viņi nav pelnījuši būt. Es domāju, ka viņi tur arī varētu jā. Būt. Artūrs Kurucs, Mareks Meijers, Klaus Čavars tajā, kas man nav. Nu, Gražuls. Gražuls, ja mēs gribam jaunos likt klāt, Steinbergs varbūt ir jālaiž kā 12. Vienkārši varbūt vienam jādod pieredzi. Tas viss ir diskutables variants un tās viss ir, manuprāt, būtu pamatots izvēles. Es nezinu, vai es kādas vēl piemirsu tavu sitienu. Atpakaļ, man liekas, basketbola savienība var spēlēt. Spēlē. Bet nebūs viņš šeit. Nebūs. Varbūt basketbola savienība var tos 5-6 riskus paliek ņemt līdz tā kā uz to čempionu. Atems lika, ka tajā viegli lauzumā pozīcijā mums ir diezgan liels talants. Nu, tomēr, nu, ja mēs... Ati pieaucis cilvēks, zini, es domāju. Saprot. Es domāju, ka viņš ļoti labi saprot. Ati ir bijis vispār... Rudolf Turpin. Pēdējos trīs ciklos lielākais karavīrs Latvijas. Jā. Viņš visur bijis klāt. Tā kā nebija mūsu lāčplēsis īstenībā. Tā kā nebija, viņš visur bija ja klāts, bet nu nav variantu. Ja Latvija izcīnīs medaļas, tad savienībai arī ļoti vajadzēs uzsaukt vakariņas un vēl kaut ko foršu visiem tiem, kas... Tiem, kas nebrauc. Jā, tas ir darbeņi, bet nu... Jā. Jāpiemina, ka tas, ko mēs tagad stāstam, ir pieņemot, kad ir perfektās veselības jā. Visiem. Tu, bet skaidrs, negribot gan jau, ka tomēr teiksim, tā korekcijas sastāvā ieviesīs arī kaut kādu savainam vēlmiņš. Nu, tādiem žāls profesionālā sportā notiek. Jā. Man no viņa sastāv nomainās Strautiņa vietā man ir Artūrs Kurucs un Andžoja vietā man ir Čavars sastāvā. Tas ir viss, kas man... Bet Čavars ir tava izvēle vai tu domā, ka treners? Es domāju, ka treners viņš paņems. Tā nav mums vajag tava izvēle. Tā nav izvēle? Man izvēle tas tāpēdās ir Andžojas Pasečniks. Šī bija tāda, kas man likās, kas būs. Man izvēle ir Andžojas Pasečniks ir sastāvā. Jā. Bet man liekas, ka Klāvis Čabars varbūt tās nezinu, nebūs Artūrs Kurucs, bet būs Andžejs Pasečniks un kā Čabars, kā tur 11. 12. Spēlētājs, bet nu varbūt sarakstīs. Būs vairāk garie, bet jā. Kādā ziņā man liekas, ka Čavars būs 12. Kā kaut kādā veidā. Diezgan liela pārliecība par to, man liekas, ka arī prasmes viņam laukumā arī ir pielikušas par šiem gadiem un tas, kas man liekas, jogai viņam tas ķermenis ir tas, ko mums vajag, tie kilogrami. Man bija žēl atstāties tiešām, jo piemēnē apšos kā kaut kādā veidā žēl būt. Jā, labi, Ati skaidrs, ka... Žēl visus būtu no tiem. Nē, man visvairāk Gražuli un Marek Meijer, tas ir tā, bet... Tāpēc man laikam viņi būs. Abi, jā? Tad kas tev... Es pastīšos. Viņš Šmit neņems, nu viņš Šmit nav bijis nevienā spēlē, nav parādījis. Es tikko sapratu, ka es Šmit neesmu ielicis savā dubsniekā. Nē, bet nu es kaut kuras palaidzu garām. Skaidrs, nē, nu beidz, roļi. Paga, bet pie Rietīvi viņš neatbrauc visu. Nē, roļis būs 100%, man būs mazliet kaut kas jāpamaina. Es tā pasaušu, ka man Šmits kaut kur palaidz garām. Jā, man ir šāds te, man ir, nu, Kristaps. Valters. Jan Čēnks. Nē, nu, arī būtu pelnījis, bet, nu, bišķi pavēl, mēs tikām uz pasaules čempionu. Viņš labā formā ir. Kas? Valters? Kristaps salīdzinot ar mums, viņš vienmēr bijis labā, bet nu, Rolands Šmits 4. Es iešu tādā garajā sastāvā. Dāvis 3, okay. Dairis 2 un Jāns Strēlnieks ir Saspiķis. Tas ir sākuma piecinieks. Pamatu piecinieks nosaukt. Jā, principā jā, sākuma piecinieks. Jo kā treners. Bet mēs tikai ar tā sākam, un tad mēs skatāmies. Starp citu, tad, kad bija Dāvis sastāvā, mēs spēlējām ar viņu patiešu. Es zinu, tu nosauc visu vasaras sākuma piecinieku. Tād ir Andžejs, Gražuls, Rodions, Lomiks. Starp citu, Žagars. Pabeigs, jā, un tad es papasīšu.
Un 10, 11, 12 ir Čavars. Es domāju, mums vajag vēl vienu. Vēl garos vai? Jau pamaz tur ir? Nē, nu vajag spēku un kilogramus. Vajag spēku, kilogramus. Viņš ir laisardzībā labs turnīrs. Un tad ir tad jādomā, vai mēs ejam, nu, tur man ar Mārtiņu Fomiņu būtu jāparunā, ko viņš ieteiktu, vai Zoriku vai Strautiņu. Nu, jā. No starp citu vīri, mūzika. Jums nevienam nav sastāvā Tīma? Ir, man bija Tīma. Ja tev Tīma, arī piedod. Viņam arī bija Tīma. Nu, es Tīmu, zin kā, es tie, man Tīma uz robežas būs. Man Tīma ir uz robežas, un viens ir, saku, viņš tas, ka viņš nespēlē profesionālu basketbolu šobrīd. Viņš kaut kā arī bez tā visu labi nospēlē šitās tās spēles. Otrs ir bišķiņ te tāds, tas man tas viņa tas bišķi tas viņa tad politika nav līdz galam saprotam. Man politika. Kādā ziņā? Nu viši tas Ukrainas kara jautājums un kaut kāds tāds. Ir kaut kur te kaut kur. Kas viņam būtu jādara? Nu kaut kāds skaidrāk vajadzētu kaut ko, man liekas. Man kaut kāds jālaikas, ka nu. Nu es negribu tagad kādu balstu. Saka, saka. No. Nē. Man saka. Tu esi šis komiķis. Es jau varu tev viens tāpat teikt. Joks. No. Nu kā nu tāds būtu mans tas 12-nieks. Nu. Tu baigi maz aizsargi. Kas tur driblē? Jā. Nu kā driblēs strēlnieks, Žagars. Ja viņam atņem driblā, tad visi. Lomiks, Dairis. Nē, nu tāpēc viss ticamāk laikam, nu, jā, Zoriks ir 12. Zoriks ir, man arī Zoriks ir. Man viņš nu, varbūt, labākais saspēles vadītājs valstī šobrīd. Mazu, vienu garo izņemt ārā un tad trešo numuru vēl, bet es nezinu. Es domāju, ka mēs ļoti daudz īstenībā spēlējām ar trīs tiem mazajiem pat kopā. Saspēles vadītājs un tur, piemēram, spēlē Strēlnieks, Dairis, Lomiks, nu, kopā. Nu, tur tādā ziņā tu var variēt. Ātrums ir, bet vai mēs to saizvarēsim noturēt? Nu, Kugrāns pabeidz un Ko tad tur ir? Tu sāk teikt kaut ko tā kā. Nē, nu man diemžēl ir aizdomas. Es, labi, es to saku tikai kā aizdomas. Man diemžēl ir aizdomas, kad Tīmam ir nevis neskaidrs, bet diemžēl viņam ir kaut kāds pat skaidrs tas viedoklis tajā jautājumā vienkārši. Bate? Es domāju, ka vienkārši ļoti daudziem Latvijā nepatīk tas viedoklis. Tas ir mans minējums. A kāds viņa viedoklis varētu būt? Nu, viņam jāprasa. Tas ir tikai man, tā kā vienkārši man liekas, ja tu Man tā liekas, tā tēma ir tāda, ja tu esi cilvēks, kurš ir publisks cilvēks, un kurš par to ir klusējis un neizteicies kaut kādā brīdī skaļi, tas, diemžēl, liek domāt, ka tas viedoklis ir tajā daļā, kas Nepopulārs viedoklis. Nepopulārais viedoklis, jā. Par šo jautājumu. Nu tā, tas man. Bet tas ir mans mīnājums tikai. Bravo, Rudolf. To pateici. Jā, grūti bija. Pāriesim uz manu sastāvu. Nu skaidrs, ka sāksim ar mazajiem. Es līdzīgi Artūrs arī tur dalīja tādās tā kā pozīcijās. Moro Les, vairāk mazie garie, varbūt uzbrucēji. Tātad starp aizsargiem, man četri aizsargi ir skaidri. Nu mazie, pavisam mazie, precīzāk sakot. Strēlnieks, Dairis, Zoriks un Lomiks. Tad no garajiem man ir ar skaidri trīs. Džeki, Porziņš, Dāvis, Čavars. Bet es pat teiktu, ka ceturtais arī ir Šmits. Tātad četri šie. Čavārds točina, bet Šmits? Nē, sorry. Punkt tur. Es vienkārši atkal sevi vēl īstā skatījos un kaut kā palēju. Šmits ir iekšā bez jautājuma. Tātad tie četri ir, tad astoņi man ir. Jā. Nu un tad starp... Vidējos vai? Jā, tām uzbrucēja pozīcijā mums ir ļoti liela konkurence. Un tur arī izšķirsies Strautiņš, Mareks, Tima, Gražulis. Kuruts neskaidrās? Rodionu, liekas, es ieliku. Tikko tavā astotniekā nav. Nebija. Starp tiem pirmie tu tikko nosauc četras mazos. Porziņas dāvis. Nebija Rodionu. Rodionu. Čavars ir stabili. Tātad Rodionu ir klāt. Bet Šmits ar Rodionu pagaidām uz robežas. Viņi sparingo. Jūs ļausiet man izteikties? Šmits ir iekšā. Šmits ir iekšā. Deviņi tātad man ir. Ja? Nu un tad pa tām trijām... Ko tu pili? Četri aizsargi un pieci uzbrucē. Rodionu un Šmits. Ā, Rodionu arī. Rodionu būs. Deviņi, jā. Un tad uz tām trijām pozīcijām ir ļoti daudz konkurenti. Skaidrs, ka vēl vien aizsargu vajag piekto manā skatījumā. No ārējās līnijas spēlētājiem. Tur būtu izvēle trenerim, uz ko viņš vairāk iet, vai uz uzbrukumu, kreativitāti. Tad skaidrs, ka tas ir Žagars. Ja tomēr viņam vairāk gribēsies cementēt aizsardzību, tad tas drīzāk varētu būt Artūrs Kuruts. Tā kā tur man šķiet, ka tie varētu būt spēcīgi konkurenti tieši uz to vienu pēdējā mazā pozīciju. Nu, un savukārt uzbrucējos. Nu, tur ir arī liela tagad konkurence. Ir viens no tiem diviem, tev ir desmit, tev vēl divas vietas. Jā. Mums ir Meijeris, Strautiņš, Tima un Pasečniks faktiski uz šīm divām vietām. Es Andžejs, man nepatīk, kā viņš izskatījās pēdējās spēlēs. Ja viņš neatradīs labu, stabilu darba vietu, tad es nezinu, kā viņš to kondīciju varēs uzturēt tādu. Skaidrs, ka mums tas rim protections noderētu, bet manuprāt, to pašu kaut kādā veidā var darīt arī tomēr Čavars ar savu wingspan, ar saviem kilogramiem uzbrukumā. Noslēguma fāzē Pasečniks varbūt ir
talantīgāks, bet tā pašā laikā Čavars ir veidotājs, piespēles dod, un viņš ir, man liekas, ir tāds banki mīlulis, es piekritīšu Rudolfam, tāpēc Čavars man tomēr būtu. Līdzāk Andžejs malā, nu tad starp tiem diviem uzbrucējiem, nu, droši vien jau, kad mēs ņemtu Mareku, man liekas, ka viņš var ļoti daudz lietas izdarīt aizsardzībā. Un vispār neaizvietojams spēlētājs. Un tad starp Strautiņu. Tā kā neaizvietojams, tāpēc, ka viņš, man liekas, viņš ir viens pret viens pret Gražuli. Gražulis ir fiziski stiprāks. Un aizsardzībā var izdarīt. Un man Gražulis tad varētu, varbūt arī būt, bet tad pa daudz garie. Nu tad tur jāstās Strautiņš, kaut kur Tīma, Gražulis, Meijers, četras divām pozīcijām. Četras spēlētājiem. Visi arī būtu cienīgi braukt. Jautājums ir, ar tur būs skaidrs, ka veselības un jautājums sezonas un ko beigās treners redzēs. Un ja Jānis turpinās nespēlēt klubā, tad es īsti neredzu viņam vietu pasaules kausā. Nu, viņam, kā tu teici, profesionāli, jā, sāksim lietot šo vārdu, it kā tur galīgāk brīdī uzspēlē vai kaut kādās vēl līgās. Manā sastāvā visiem ir nu, vispār nosacījums, ka visi spēlē. Jā. Andžiem ir tieši tas pats jautājums. Ja viņš spēlē sezonu, tad viņš spēlē, ja tu izlaidi veselu, nu, tā kā veselu sezonu un nespēlē, nu tagad jau pussezonu līdz būs pār, nu pusi nē, trešā. Es teiktu, ka tomēr tīm manā sastāvā nav drīzāk, un tad man ir Strautiņš, Meijers un Gražulis trīs uz divām vietām tām. Un laikam pagaidām, ja man jāizvēlās, tad pagaidām Strautiņš palikt malā, bet arī viņam tāpēc, ka veselība un sezona, bet tikpat labi treneri varbūt vajag to metienu bišķiņ no ārējās līnijas vairāk. Un tad varbūt viens no diviem tiem aizsardzības garajiem, Gražulis un Meijeri, cīnās faktiski pa pēdējo vietu. Nu, kaut kāds tāds mans skatījums pagaidām. Nu, tas bija jūsu versijas, bet kā būs, mēs zināsim tikai 23. Gada, kaut kādā augusta sākumā, laikam. Nu, kur ir tāda, ko mēs nepieminējām? Kurš vēl varētu teorētiski tikt sastāvā? Nu, tas pats Šteindarfs, ko tu minēji, ja, bet es nedomāju, ka viņš nobriedīs līdz tam, ka viņš, ka treneris banki ir reāli viņam. Šajā garo konkurence atradīs vietu. Mēs varam padiskutēt vai vispār parunāt, kāda vispār ir sastāva veidošanas filozofija. Vai ir jāņem 12 labākie uz to brīdi? Vai ir kaut kāds miniskats nākotnē jau no tā čempionāta? Es teiktu, tā zini kā, mums tagad ir tik liela konkurence, tīpaši tajā garajā galā. Nu, kad trenerim jau tagad likt jauno, man liekas, būtu pārsteidzīgi. Es domāju, ka mēs apstīsimies, kas notiks trešajā logā. Tā kā mums tās spēles tiešām viss nav svarīgs vairāk. Varbūt var iet to igauņu ceļu, tā kā viņiem bija pirms Eiropas čempionāta. Tajā mēs tur iepriekšējā kaut kādā liekas, pasaules vai olimpiskā kvalifikācija bija, kur viņi tikai ar tiem jauniem spēlēja, visiem bezcerīgi zaudēja. Bet mēs pastāmies tagad tie igauņi, viņiem tie jaunie tur ir nobežājušies. Varbūt tās spēles var izmantot un apstīties ar to otro piecinieku, trešo piecinieku, kā tie četri vistās, kā viņi var spēlēt. Bet es saku, tādā ziņa. Tieši... Zikā, es Edgars domāju, vai Artur saka, to, kā tu tur komplektēji, es domāju, nu šis tas čempionāts ir ilgi gaidītais čempionāts, uz ko ir iets no tā 2009. Gada. Jābrauc labākajiem, mēs teicu. Kuri spēlētāji ir bijuši no kopš 2009. Gada? Ir Dairis un Strēlnieks. Un tādā ziņā tas viņiem, ja mēs vēl pastāmies 25. Eiropas gada, Eiropas čempi, nu, Latvijā, ka tas viņiem varētu būt tas viņa tie pēdējie divi turnīri, kurus viņi nospēlē. Parīzes olimpiāta pavīdu. Jau uz turien tiek, nu, tad, tas ir tāds, tā kā saka ar to, kā to sauc, to crescendo, ja, tāds, nu, tajā mūzikā. Un viņi, teiksim, nospēlē tos turnīrus, atvadās. Un tad viņu vietā tie jauni. Un pa Strēlnieka gadījumā, nu viņš reāli ir vēl joprojām Latvijas labākais saspēles vadītājs. Jā. Par Dairu varbūt vēl var diskutēt, tur Lomašs un tur vēl kaut kāds Kurutis jau nāk virsū meistarības ziņā par viņu lomu ģērtvienā jautājumu. Tad Strēlnieks arī laukumā ir labākais. Un bez redzējām, bez viņa tā spēle pret Lielbritāniju, nu mazliet pajukusāk, jā, nu nav kaut kāda tā plūsma uzbrukumā. Kaut kas bišķiņ tā kā nu, tāpēc mēs esam tik ātri ar Žagaru taktiski arī. Ne, Žagars man ir tāpēc ļoti. Ne, zumai, visa tā Latvijas tā basketbola sabiedrība kaut kā norakstījuši, viņiem te bija kaut kāds tas pāris neveiksmīgās tā... spēlēs iepriekšējos, tad bišķiņ veselība. Nu, Gunter, viņš 3-4 gadus nav normāli spēlējis, tāpēc arī norakstījuši. Tas ir objektīvi, jā. Mēs varbūt, teiksim, vairāk zinām par basketbolu, tur Artūrs pavisam tūviņam, jā, bet tas ir normāli. Bet tagad viņš sāk performēt. Tev tavā sastāvā viņš ir, tavā viņš ir, man viņš ir tur stabili ar Artūru Kurucu faktiski par aizsardu vietu. Es sastāvu komplektācijā, es tikai tādiem tagad tehniski piekasos jūsu sastāvjiem ar tik daudz garajiem. Jānis Strelnieks, rekur jau šinīs spēlēs bišķiņ tur pieplīs, viņa tā veselība nav tā teikt akmeni iekalt tev tīri, tāpēc matemātiski vai vairāk garos, ja viņš izkrīt, kas tad tur Čavars pa iespār. Vairāk mazos gribēju teikt. Vajag, nu mazos, vienkārši sastāvā jāpaņem, plus ir tas modernais basketbols iet uz to, bet tas ir tāds. Taktiks, nu man pagaidām ir 5 mazie un 6-7 uzbrucēja centri, bet varbūt 6+6 ir jāved īstenībā. Varbūt, ka Kurucam un Žagaram jābrauc ir. Jāsaka tā, mums ir tādas labas basketbola valsts problēmas. Jā, liek pāri. Jā, un cik daudz sāpīgi paliek aiz borta. Džek, labs jautājums, cik reāli kandidāts izsauks banki uz pasaules gatavošanos?
Mums tagad ir 20. Nē, pa daudz, man liekas. Būs sākumā. Atvērtie treniņi, tur būs visi. Atvērtie, jā, bet kas būs uz to pirmo oficiālo? 16, tur jau būs kā parasti. Tur jau tajā 16-niekā būs tāda griezuma, kur varēs izbļaustīties. Jā, starp citu, jā. Mums jau pasies, mums ir kaut kādi 6 džeki, kuri vēl tur... Nu, īstenībā ne, laikam objektīvi kādi 4, kas mums te visiem staigā apkārt. Pavisam tuvā tā rezervīte, jā. Vēl viena lieta, nu pieņemsim, jā. Banki paņem tīmu uz gala 16-nieku, tad kā viņš viņu pēc tam norakstīs? Es tur domāju, ja vai nu viņš viņu neņem uzreiz, vai viņš viņu... Nē, zinu, ir, man liekas, tas plus... Nu tā ir tas tomēr pieredzēšanas spēlētājiem, kurš tev tur diezgan daudz tagad kaut kur ir. Tev jāpieņem tas fakts, nu, kad... Bet, zinu, ir, man liekas, tā ir tas plus, kad mums ir ārzem treneris. Un viņš labs komunikātors. Jā, viņam, tā kā, ja tur būtu kaut kāds latviešu treneris, un viņš paņem uz top 16-nieku tīmu, un tad tur tomēr tīma Latvijā. Tīma būtu arī 12. Ja banki paņems uz 16. Un redzēs, ka nav, tad viņš arī pateiks, ka viņam vieglāk, viņam ir tā distance lielāka. Un plus viņš ir liels komunikātors, varbūt, ka viņš var nomotivēt. Jā, es nevaru tev apsolīt iet 12. Bet tu man esi vajadzīgs, nāc, kur skaties. Nu, es domāju, pie tādiem apstākļiem Jānis nemaz nebūs. Nu, arī iespējams. Varētu gadīties, jā. Tā jau var tas. Nu, pat parādījušās runas arī tādas, ka varbūt mums vajag piesaistīt kādu patiesi īstu basketbolistu. Nu, ārvalstī. Latvijas izlases formā. Kungi, jūs domas par šo? Nu, Gunters šāju vaļā. Tu mums vakar kaut kas teici, pat kas tie varētu būt? Vakar? Jā, vakar mēs filmējām. Nē, es to teicu pirms nedēļas, kad nu, visi kaut kur runāja par Maika Džeimsu. Runāja daudz. Kas tas ir? Kas ir Maika Džeimsu? Eirolīgas top skorers. Ir šogad top skorers? Kurš to runāja? Es domāju, tas nav tāds, nē, es to dzirdēju no vairākām galiem. Es par to nerunāju. Kur tu dzirdēji? Bize vaļā? Kas tev teica? Mēs pazīstam kaut kādu tur sporta žurnālistu. Pazīstam, man tur runāja, kad par to iet runāt. Bet labi. Aiziet, Gungaini. Tev ir ko teikt. Vai mums vajag? Un ja vajag, tad kādā pozīcijā? Es domāju, ka mums nevajag nevienā pozīcijā. Bet saspēlē strēlniekam tā veselība. Nu, nav starpī, bet es saku, mēs... Paprocē. Es esmu kategoriski pret, teiksim, naturalizāciju. Tur viens ir tāds tīri, tāds, nu, izlases ir izlases, tas nav klubs. Jā, tas ir... Ja vēl pieņemsim, ir, teiksim, lietuvieši tur naturalizēja Ignas Brazdeiķi. Kāpēc naturalizēja? Nu, vai viņam piešķīra Lietuvas pilsonība? Viņš ir dzimis Lietuvā, viņš aizbrauc. Lietuviešu vārdu un uzvārdu. Nu, vai kaut kā tā, nu, 7 gadu vecumā uz Ameriku, viņam abi vecāki ir Lietuvā. Nē, man liekas, vēl jaunākā vecumā. Nu, bet bērnībā. Nē, pa to iet runa. Ja tu ir kaut kāds, pieņemsim, saikne, vai, teiksim, būtu kaut kāds mums leģionārs, kas ir, pieņemsim, amerikānis, būtu Latvijā nospēlējis 7 gadus jau. Aprecējis te latviešu sievieti un dzīvojis, jā. Nu vienalga, nu kaut kāds vīrieti, nu, ja nu tā kā Čehija bija tāds Blake Shields kādreiz, ja viņš tur aprecējās. Jā, jā, jā. Nu, ir kaut kāda saprašana, viņš tur 10 kārtais Čehijas čempions, ja. Vienkārši tagad mēs esam pēkšņi tikuši pasaules čempionātā. Nu mums tagad vajag, nu tur tagad pēc tā medaļā vietu un vēl kaut ko, ja, nu tā. Un naturalizācijas vajag. Ko? Neko runā, runā. Kristiāns sasmīdā. Ko es tev varu pateikt? Runā. Un tas ir viens. Pirmkārt, jau to temperatūru, ja tajā dienā Twitterī tā pastījās to fanu temperatūru, nu nav tā, ka viss ir pret. Un manuprāt, šobrīd, ja tā tiešām ir, nu, tāpēc es gribētu dzirdēt īstenībā tādu Latvijas basketbola savienības. Vai mēs tiešām izskatām, vai mēs ne, vai, zin kā, šitie te, runas ja nu parādīsies tur labs kandidāts, tad sāksies kaut kāds, nu tāds, vai nu jā, vai nu nē, un tad, zin kā, un tad saprot. A tagad tāds sajūta tā, kad mēs tur tagad ir, mēs esam tikuši uz to čempionātu, mums vajadzētu kaut ko tur sabīdīt, kaut kādas fīras, kaut kādas uztaisīt, davai, jo tas tā kā... Tas šī ita nokačāt, ja, kaut kādā? Nu, es nezinu, nu, tas nav klubs, ja, tad taisat klubu, nu, reku, gribi tādā veidā operēt, ej prom no tā ģenseka amatā, no kaut kurienes, un neizstrādā klubā, tais kaut kādu klubu, reku, ogra nav tā, mēģina ogra pacelt līmeni. Mums tur jau nav personīgi Ciprus vai ko, nu viņš jau nejau tur. Es nezinu, kas tur cilvēki apkārt, jebkuram, kam tāda doma prātā parādās, ejiet davai un paceļiet klubu basketbolu Latvijā. Nevis tagad, nu kā es tā teikšu tā, piedirišot Latvijas izlase. Tā nav Latvijas izlase. Latvijas izlase bija tie džeki, kas cīnījās par to un tur tika. Ja? A tagad, pieņemsim, mēs Maiks Džeims nāks pa velti, viņš ir tāds Latvijas patriots, viņš nāks un spēlēs pa velti. Latvijas viņam patīk, kā Nē, viņš kā kurš no jums domā? Kurš no mīļākais seriāls ir Likteņa līdumi. Nē, viņš nāks pa velti spēlēt. Mums tas auto dreģer, Nē. Nu kā, nu apmēram ir ideja tā, cik varētu maksāt šeit. Es nezinu. Mēs vienam nav. Mēs viņš tukām spēlēs. Nu, es nezinu. Nē, nu kā tu domā? Labi, pieņemsim, okay, es tev pieņemsim tā. Pieņemsim nāk pa vēl. Kāds iegūms no tā ir Latvijas? Viņam domāju tikai, es neredzu iegūmu. Viņš tur var, es nezinu, uzspīdēt kaut kur, nu, viņš jau tagad spīdē. Viņš varbūt savu kaut kādu sapni nerealizēt, var realizēt, tāpēc ka viņš var uzspēlēt pasaules kausā savā Amerikas ilusē netiks nekad. Nu tā.
Domā, tur labāk spēlēt? A, viņš var tikt Amerikas izlasē uz atlasi. Uz paraolimpiskām spēlēm. Uz paraolimpiskām, jā, bet uz to lielo formu viņš netiks. Es teicu uz atlasi. Un otrs, to, ko mēs ūdens zaļos runājām par to, ka nu, tagad tu paņemsi viņu. Viņš notēlot jaunos. Tā kā tie tur. Patīk, ka vārds garīgā. Nu, nē, tā vienkārši ir kāds gadījums Latvijas pasaules basketbolā ir bijis. Jā, ātri izstāst. Iedos Gunter, bet šitas ir jāsāk. Tā kā mentāli slimiem cilvēkiem basketbols, un tur zelta medaļas dabūja Spānijas izlase, un 3 gadus vēlāk tiesasēdē atklājās, ka neviens no viņiem nebija tā kā garīga atpliciņa, viņi visi bija notēloti. Ā, viens no 12, viņi vienkārši pilnīgi normāli cilvēki uzvarēja tā kā slims cilvēks un dabūja zelta medaļas. Wow, es nesmējies par to. Tas tiešām actually notika 2000. Gadā. No augstākā līmeņa stulbums, visādus joks var darīt dzīvē, bet tēlot muļķi lai apcēlētu. Nu, man pārīd beigās izstāst, ka viņi tomēr bija visi atpalikušākie. Bet skaties, es līdzīgs. Tagad tu mēs tā esi sacensības garīgi atpalikušiem cilvēkiem. Tas nozīmē sacenšās garīgi atpalikušiem cilvēkiem, bet garīgi atpalikušiem cilvēkiem. Un ja garīgi nav atpalikušs cilvēks, ja tā tomēr ir kaut kā čīkošana. Tev ir diezgan liela priekšsaka. Tagad, ja pieņemsim sacenšās valstu izlases, tas nozīmē Latvijas izlase pret Lietuvas izlase, pret tur Lielbritānijas izlase. Un ja tu ņem tagad britu Latvijas izlasē, tas pats, kas garīgi veseli cilvēki ielikt piemēram. Labi, labi. Es varu pateikt, tas ir tieši tas pats, tikai cita. Es pateikšu savu viedokli. Es pateikšu savu viedokli. Es nekad neesmu dusmojies uz nevienu valsti, nu, kas ir visas, nu, visas Balkānu valstīs. Nu, gandrīz cik kādām 17 no 24 valstīm bija NATO. Nebija tik daudz, bet skaitī bija 11 bija. 12. 12 puse, jā. Precīzi puse. Jā, tad es nekad nedusmojos uz tām valstīm. Es kopumā dusmojos uz, nu, tā kā tas, kas man nepatīk, ir FIBA noteikums, kurš pieļauj šo vienu. Jo naturalizēto spēlē pieļauj vienu. Kā starp citu futbolā? Interesanti. Futbolā būtu naturalizēta. Nē, 5 gadi ir jānospēlē tās valsts čempionātā. Tad futbolā, jā. Basītī ir, tā kā es tiešām izlasīju. Es izlasīju Basītī naturalizētu, kuram nav nekādas saknes, varbūt viens. Jā, nu, kuram nav nekādas saknes ar, ja tev ir saknes, jūs varat būt kaut kādā visi 12, bet tāds, kuram nav nekādas saknes. Nu, tas ir bezsakars. Viens spēlētājs var būt. Šis noteikums ir pilnīgi bezsakars. Tas bonusiņš tev tāds, un, bet tāpēc es nekad nedusmojos uz to, ka tur Horvāti vai kas tādu ņem. Es, protams, negribētu, tā kā, ka Latvija, lai Latviju ņemtu, mēs esam pilnīgi arī tā kā pret, bet katrā ziņā es nebūtu arī viss, nu, tā kā, ka tur bija tie cilvēki, kas rakstīja, jo, Latvija paņems, es boikotēšu, nekad neiešu izlases spēli. Es apēdās iešu izlases spēlēm un vai skatīšu uz televiziju un atbalstīšu, bet es vairāk, protams, esmu pret to. Edgars, lai nav tā, ka viens viedoklis, lai dominēs, un okay. To es atbalstīju. Nē, man bija pa vidu. Es pateikšu savu to domu, lai nepārprot cilvēki. Es neesmu par naturalizāciju, tātad ar visām četrām tagad viss jāiet, jāņem kaut kas, kā mēs tikko nosaucām pats iepriekšējā rubrikā, ja mums ir super daudz labu kvalitīvu spēlētājiem, pat ir kāds 16 vai pat 18 džekas ir pelnījuši atbraukt pasaules kausu. Es mazliet provocējot tautu Twitterī ierakstīju, nu, kad tieši tā kā tu teici, ja, FIBA ir izdomājis noteikumu tādu, nu, augstais sasniegums sports ir tāds, kurā faktiski tev ir jāizmanto visas iespējas, plusi, medicīna atļautā, laba ēšana, jādzīvo labās vietās, jātrenējās kārtīgi. Lozana un tā tālāk, un ja tev ir iespējas palielināt, nu, kā saka, ja ir Starptautiskā basketbola federācija devusi tādu iespēju papildināt sastāvu ar augstu līmeņu meistaru no varbūt citas valsts, vien tādu, nu, tad viss daudz to izmanto. Tāda ir tā doma, ka augstais sasniegums sports ir nežēlīgs. Ja, prasa daudz upuru. Valsts atvērsuma tev ļauj izmantot arī ātros kredītus, ja? Tev tādu iespēju pastāvēt. Jā, nu pēc būtības, jā. Bet nu, tu to nedari. Nav obligāti tas jādara, bet vēl un tad es tā kā mazliet paprocēju tautu. Nu, man nepatīk tas tieši tā, Rudolf, kad daudz tieši gaudās, nu kā tad tās valsts tagad tā dara un kas tā Spānija, vai tad viņi īsti čempioni tagad? Nu, viņi ir Eiropas čempioni 4. reizi, tur cik tur gados un tajā Spānijā. Bet Spānija arī nav, jau. Šis čempionāts nav tik, ir pietiekami daudz, kas saka, nu okay. Nu varbūt, jā, tu labāk zini, bet es domāju, ka Spānijā tā patās. Basketbola vidū, es nezinu, kā Spānija. Jaunie basketbola talanti un vispār sabiedrība vairāk mīl tāpat Rudi Fernandezu un visu to Spāņus, kas tur ir Hernan Gomez un tā tālāk, kas uztaisīja to čempi, nevis to pašu Braunu, kurš īstenībā ar iespējams bija MVP. Skaidrs, ka Brauns bija tā kā leģionārs, nolikts, palīdzēja, vinēja, paldies, tagad mēs priecāsimies par mūsu zeltu. Es pantēt paprovocēju to tautu, ņemot vairāk un apniktā gaušanās, nu pietiek, ko jūs gaužaties, tikmēr Spāņi ņem un papildina sev pozīcijā, kurā viņiem bija iztrūkumi dēļ Rubio, dēļ Juļa, viņi to saprat,
un vinnē čempionu. Un basketbolu domāju, kā tas mums uzlabotu, pieņemsim, to vispār to basketbolu vīdi, pieņemsim. Nu, es, kā, kādi būs nu, plusi no tā, ka tu pieņemsim? Sasniegums sports jau kaut ko dod, tu jau pats ik pa brīdim tagad tomēr runā par to. Nu, pēc tam runāt visi tāpat, mēs Latvija kļūt par pasaules šeipjoriem, un ja, dzīks, ārismirsis klubi spēlē vienas Amerikānas. Man vienkārši tiešām liekas, ka... Nē, pirmkārt jau, zin kā, mēs, ka tā, man tas liekas diezgan absurdi, ka tas, ka mēs tagad naturalizāsim un būsim čempioni, vai medaļas dabūsim. Tu būsi, mēs va, es domāju, ja mēs labi spēlēsim, mēs varam tur cīnīties pa varbūt kaut kādām medaļām, es nezinu, tur četrinieku, sešinieku. Nu būsi septītais vai sestais. Kāda starpība nekāda? Vai tu būsi, es, nu, Gunter, nulu starpība? Es tagad papildināšu, atrunāšu sevi. Uz godīgi, uz pasaules kausu, ja godīgi, es īsti neredzu šo spēlētāju nepieciešamību vispār. Jums pirmkārt jau ir 12, 16, 18 labi spēlētāji, no kuriem izvēlēsies 12 labākos. Es domāju, ka tas komentārs no interesanti, ka es ierakstīju to tvītu, un pēc tam man ienāca atziņas no LBS vadības, ka viņi tur Ciprus persona arī tur neapmierināti, ko tur Edgars tur provocē, Štalbergs tur retvīto, ko jūs te darat, kas tad te notiek. Vispār, viņi pat kluso domā arī pa tādām ka viņiem nekā, kad ir pretnaturalizācija. Ciprus zin, kā darbojas Twitter. Pagaid. Un tad pēc tam, jau pēdējā mačā pret Lielbritāniju, atkal atziņas no ģenerāla sekretāra dzirdēja, jā, kad īstenībā pat spēlētāji, viņš saka aģenti un spēlētāji būs pret, viņš sāk neic kādu pusgadu atpakaļ, vai kad bija Eiropas čempions. Tagad viņš jau teica, ka pat atzīja, sāk atzīt. Ne tieši spēlētāji, ka iespējams vajag kādu palīdzību. Bet es atkal paturpināšu sevi, varbūt tā juciklis nedaudz stāst, bet mēģināšu tad uz pasaules kausu. Mums nevajag, tāpēc, ka mums ir viss labi un mums ir rezerves, un es ticu, ka strēlnieku veselība, daira veselība un tā tālāk šaubīgo izturēs vismaz gadu noteikti. Es šeit drīzāk skatītos, ja vispār par naturalizēšanu, tad jau 3 gadu perspektīvā uz 2025. Gada Eiropas čempi mājās, kurā varbūt mums tie aizsargi jau vēl 3 gadus vecāki būs. Un tur tas tiešām pirmā, otrā numura pozīcijā spēlētājs varētu būt izšķirošais faktors, ceturtdaļa fināls vai medaļa. Es tā to skatos. Nu, man... Kā teica Ciprus, ja ir ļoti labs piedāvājums, nu tur visam jāsakrīt. Ļoti labs piedāvājums, un skaties, un 25 gadi tur būs Žagaram, kuram it kā vajadzētu būt, nu, pamatējuši tam te Zorikam būs 27, tā kā labākie gadi, mēs paņemsim kaut ko tādu. Un otrs ir tā, pasies tā aina, piemēram, Arēnā Rīga, ja, lai es nezinu, varbūt izdomās līdz 25. Gadam uzcelt uz Zaķa salā, ko nezinu, ko tur, ja. Nu, tagad dzied 12 000, tur cilvēki dzied to Latvijas himnu, visi spēlētājs dzied. Nu, tas ir tas, kas te pēdējās spēlēs, ir tas, ar ko mēs tiešām izceļamies un kas to auru tajā arēnā iedod, ka visi spēlētāji, visi treneri. Domāju, tā vien nedziedās neviens? Un, nē, kāpēc nedziedās? Un, tas, ko tu redzi katrā tajā pasaules čempionātā. Kristians Banāne Horvātija, ja, dzied to vienu himnu, dzied to himnu, tie Horvāti, es nesaprotu, ko viņi tur dzied, es nezinu. Un viens stāv tur. Šūpojās košļenī, ja tur kaut kāds Jalen Smith poļiem, tas pats, ja 11 poļi dzied himnu. Un tas ir tas, ko mēs gribam te arēnā arī, ka tevi 10 000 skatītāji, 11 spēlētāji, treneri dzied himnu, viens tur košļenī. No, vienam būs, ja, tam viņam būs jāiemāc himnu, bet Gunter, es nepārliecināšu. Mums pietiek jau ar vienu, pa to jau es nepārliecināšu tevi un netaisos to darīt. Es ko saku, es nesaku, ka obligāti mums ir jānaturalizē spēlētājs, bet ir jātur acis, ausis vaļā. Perspektīvā uz 3 gadiem, 3 gadus domājot priekš, uz 25. Gadu čempu mājās, ja reiz FIBA rules to atļauj un daudzas spēcīgas komandas to izmanto, tad varbūt mums arī ir jācīnās ar viņiem tādiem pašiem spēkiem. Tas ir mans, mana doma. Varbūt Artūrs, man ir vēl viens par šito te, nu, vispār par Latvijas basketbola saimniecību un to naturalizāciju. Bet tu esi pārvai pret? Es esmu pret, protams, bet es paturpinu, es to pabeidzu faktiski. Tu kaut ko gribi teikt? Jā, un skaties, re, kur ir otra lieta, ja mēs vispār ja Latvijas basketbola saimnība pieļauj tādu domu. Un es, pieņemsim, zinot, kā, pieņemsim, ar kādām, nu, kā tiek organizēti jaunatnes čempionāti, teiksim, cik ir, pieņemsim, tur budžeti kaut kādi, ja, ar kādām naudām, tur, pieņemsim, operē, lai uztaisītu jaunas čempionātus. Jaunatnes izlasēm nepietiek naudas gatavoties čempionātiem. Ja treneris strādā, nu, es nezinu, pa visiem nevar teikt, es, ka strādāju ar U14 izlases, strādāju pa velti pusvasaru, man neviens neko nemaksāja. Mums naudas nav, visi vienmēr atstās uz to, ka, nu, kāpēc nav jaunas izlases, nevar tur sagatavoties, bišķi pietrūkst treniņu nometnē laika, tu aizbrauc nevis uz, nezinu, tik cik vajadzētu, tu aizbrauc uz tik ilgu uz nometni, cik tev ir nauda, ko samaksāt. Un nav rezultāti jaunas līgā, visi, nu, jaunas tieši čempions, visi bļauj, basītīs līgti, visi, kāpēc? Nu, nav naudas. Tagad, ka mums vajag tur sist pie krūtīm un medaļas, tad pēkšņi kaut kur kasīs naudu un meklēs kaut kur. Man liekas, tas ir tāds. Mēs tomēr tas paliekam pie tā, kredīts. Mēs paliekam pie kredīts. Gunter, mēs paliekam pie tā, kas spēlē to brīvu. Īstermiņa ielāps tas spēlē. Nē, kas dāg, mēs viņam iedodam. Neviens nespēlēs par, nu, spēlēs par brīvu, tādus kādi spēlēs par brīvu, mums ir. Okei.
Toči viņš nespēlēs. Sākam otrs. Nu, tas nebūs normāli, ja pārējiem Latvijas līdz spēlētājiem nemaksā un leģendāram. Bet tajās valstīs visās ir. Sākam otra gala. Eksporta preci Latvijas sievietes. Piespēlējam viņas apzināti talantīgiem Eiropas basketbolistiem. Lai viņi... Trīs gados. Kristijan, vēl viena lieta, kur mēs parādām, ka mēs nevaram. Trenēt mēs nevaram. Labi, tur neko mēs nevaram teikt. Mēs paņemam treneri, kurš mūs ievēl visu kārtībā. Bet tādā ziņā, mērā, mēs pirms tam iepriekšējos gadus visu teicu, Latvijā nav treneru, kas var tur šitos spēlētājs ar viņiem kaut ko vinēt. Tagad mēs paņemsim leģionāru, mēs parādām, Latvijā jau nav arī spēlētāji, ar ko mēs varam vinēt. Mēs jaunos neattīstīsim, mēs domāsim, kā nopirkt. Nu, mēs rādām, ka mums ir variants, medaļas vajag. Mēs pat nevaram... Uj, saka, pats atzemdēt. Es tad vēl sumarizējot pēdējais teikums no manīm par šo tēmu. Morāli un labāk izskatīsies, ja nebūs naturalizēts spēlētājs. Noteikti, bet to var darīt tikai tad, ja reāli tam piekrīt arī spēlētājs. Tā kā bāze lēta var pirkt. Klausies. Es pabeigšu. Tad, ja tam piekrīt, Latvijas izlases spēlētāja līderi, kur saprot, teiksim, aizsargu pozīcijās, kaut kādās ir iztrūcis, tur strēlnieks iztrūcis, Dairis, vēl kāds viss. Jo uzbrucējums, garos mums toču nevajag, gariem mums pilns ir, visi labi. Tam piekrīt arī treneris, tas nemaksā neko. Tādā gadījumā jā, tad jā, bet tā uz pasaules kausu mums vispār nevajag, jo tur veselība pietiks. Labi, es vienkārši no cita aspekta. Personīgi man emocionāli tas nepatiks. Mm-hmm. Nu, tā kā Rudovs nevis tad boikotēt izlases spēles, bet domāt, nu tas man vienkārši kaut kā tas man, kāpēc tas ir vajadzīgs? Jo mēs nenovērtējam sevi, es tā to tulkot. Ok, tad mēs uzskatām, ka mēs esam bomži, mums vajag kaut kādu palīgu. Otrs, es to praktisko iegūmu neredzu. Es tagad mēģināšu būt tā kā ļoti tikai tīri tā, nu racionāli skatīties uz lietām. Pieņemsim labāko scenāriju, mēs paņemam kaut kādu džeku, jebkādu. Un nu, kaut ko vinējam, izcīnam bronzas medaļu. Nu, ja vinējam čempi, Latvijas čempi, paņemam optimistiskāko scenāriju. Vinējam Latvijas čempi Latvijā. Vinējam Latvijas čempi. 25. gadā. Ko mēs iegūstam? Super trīs nedēļas. Nu, tā kā objektīvi valstī droši vien svētki, un es domāju, ka visi tie... Pēc tam tas dod arī kaut kādu... Iziesim pa punktiem. Es domāju, arī visi tie, izņemot super daržu radikālākos, nu arī priecātos un skatītos pie teļuku un iet uz arēnu un bļaut. Viss. Super trīs nedēļas mēs iegūstam. Mēs ieejam kaut kādā vēsturē, pēc 30 gadiem var taisīt jaunu filmu Dzintars Drebergs. Ļoti labi, tas nav slikti. Bet es domāju, ka ar to tas iegūmums beidzās. Es nedomāju, ka Latvijas basketbola ekosistēmā sāk katru gadu ieplūst miljoniem daudz vairāk naudas. Es nedomāju, ka uzbūvējās teļ šī iemesla. 3, 4, 5 jaunas arēnas, kas objektīvi Rīgā pietrūk. Jaunieši nenāks vairāk trenēties? Es nedomāju, ka kaut viens vairāk nāk trenēties. Par to es esmu pilnīgi pārliecināts. Es to pateikšu konkrēti piemēru. Deļaļons, Roland Garros triumf. Nu, meiteņu pieplūdums uz skolās bija. Uz basketbola bumu nāk tenisā, deļ zvaigznēm. Kā Deļaļons? Nu. Deļ KP arī no, pieplūdums. KP, jā, KP viņš būs tajā komandā. Viņš tiem būs superstars. Mazajiem bērniem šitas sencīšas interesē. Mazos bērns neinteresē. Bet Kristaps būs sastāvā un Eiropas čempions, piemēram, nu, optimistākajā scenārijā. A, tu domā, ka viņš būs sastāvā un piektā vieta tur no tā kaut kas mainīsies? Es nesaku, ka meg mainīsies. Es vienkārši redzu, kaut kādam bumam, a kam tev vispār vajag augsto sasniegumu sportu? Sīkie šobrīd. Nu, kam tev vajag augsto sasniegumu sportu? Kam tev vajag tās medaļas? Nē, nu emocijām, tas ir okejs. Bet dēļ emocijām jau arī aug vecāki un vēd bērnu trenēties. Bet tagad es izstāstīju par labajām lietām, kas būs un kas, manuprāt, nebūs. Nu, teiksim, ko mēs iegūstam. Bet ko mēs zaudējam? Visu laiku saka, ka tev ir pienākums spēlēt Latvijas izlasē. Man liekas, tu paņem leģionāru. Es tevi esmu spēlētājs. Man nav nekāds pienākums. Tas nozīmē, ka ņemsim ar konkrētiem džekiem, vieglāk ir saprast. Lomašs droši vien ir bijis visās jauniešu izlases, es minēšu. Viņš ir bijis kārtīgi zaudāts. Kā ir varējis, kā ir ieradies? Dairis, man liekas, arī bijis. Mikes James konkrēti ir Lomaša lomas funkcijas pildītājs. Principā Lomašs mums izlasē paliek vispār nevajadzīgs. Viņš šī ciklā neapšaubām bija tāds stabilākais džeks, kas visur bija klāt. Punkts, nes. No viņa viedokļa tā, ok, es jums 10 gadus šancēju, daru visu, nu tā kā vajag, visu, ko jūs gribat. Un tā kā svēt, ka tad... Un tad, kad atnāk svēt, pieņemsim pasaules kausas, kur es varētu... Un, ne, pasaules kausā būs, pasaules kausām nav. Nu, labi, kaut kādā arī svētas 25. Nu, pagaidu, vai savās mājās. Un objektīvi, ja tur teiksim, kāds vienu, divas spēles izlasē, neko tavai karjerai nemaina, bet konkrēti priekš Lomažu, viņš pasaules kausā ieliek 18 punktu vidēju spēlē,
tas ir varbūt veids, kā viņš var uztaisīt mega lēcienu karjerā, kā tikt Eirolīgā, ko viņš pagaidām netiek. Apriekš kam nākamajam? Visiem džekiem ir kaut kāda pārstāva. Viņš pārstāv Lomažu, viņš pārstāv arī kaut kāds jaunāks džeks. Un tagad tev tāpat federācija saka, klausies, tev obligāti jābrauc ar pie gadu vecākiem uz čempionu, mums tur nav garo, piemēram, vai mazo, vai jebkā. Apriekš kam man tas vajadzīgs? Kāpēc? Un tad, kad vajadzēs, jūs man tad atfutbolēsiet? Džek, es tik tā, skaitoties, ka tas mazākumā netaisos jūs arī pārliecināt, un es arī nesaku to, ka 100% tas ir vajadzīgs, jo no morālā un visu tā skata PR viedokļa nevajag mums to. Bet es pats sev tagad arī papildinot, ka es teicu, kam trīs vietām, kam jābūt, jā. Tam, ka tas ir pa brīvu, tas varētu teorētiski būt iespējams, tas, ka to treneris varētu gribēt banki, ja ir pieejams. Leģionārs arī diezgan varētu būt ticam. Tam, ka Latvijas izlases spēlētāji tam paši piekritīs, tam es pats līdz galam neticu. Es neticu, ka Dairis Bertāns, Strēlnieks, Lomašs un šie džeki, kas mums veido kodolu, varētu pateikt, jā, īstenībā normāls variants. Ņēmām, es piekrītu tur LBS vadībai. Es tam neticu līdz galam pēdējais. Un līdz ar to, ja faktiski tas spēlētājs tiktu uzspiests tiem pāriem, tad gan varētu rasties liels problēmas. Es starp citu vēl vienu... Es neesmu, ja gudīgi neatļāvis, atļāvis Dairim pat jautāt tādu jautājumu. Man ir scenārijs, kurā es piekrītu. Ja man, teiksim, nu, Cipa vai, es nezinu, 25. Gadā jau tur var būt citi arī vadības. Ja man skaidro un gaiši izskaidro, tā mums obligāti ir jāizcīna medaļas, ja mēs neizcīnam. Basketbolu klapē valstī ciet. Jā. Ja izcīnam, tad basketbols paliek tur prioritārs sportveids. Prioritārs sportveids. OK. Ja mēs liekam tur tādu kaut kādu tur sportveidu nākotni, un es tā nodomāju tiešām uz to brīdi, starp citu otrs iemesls, kas tās izlases, kas ņem, nu, teiksim, Horvātijas, viņi jau ņem tajās pozīcijās, kur nav. Mums šobrīd objektīvi ir visās pozīcijās. Normāli, Džek. Talantīgāk Džekā Horvātiem visās pozīcijās? Nu, piemēram, es nezinu. Nu, garajā galā, jā. Tad jau Leišiem bija saspičs jāņem jau 10 gadus pēdējos. Nu, ir tā problēma viņiem mazliet, jā. Labi, es tik tā. Es pats esmu neatļāvies, es ar Dairu tur diezgan normāli čomu, neatļāvies esmu viņam kādreiz vispār šo tēmu pat pacelt. Jo man liekas, ka viņš varētu uzsprākt, man tā personīgi tagad liekas. Tu, kad tāpēc... ej ārā no īstāt, ko tu saka? Jā, jo es kaut kā nevaru iedomāties, ka viņi varētu tam piekrist. Jā, spēlētāji akcepts tam nav, nu tur vispār nekāda varianta nav. Tas Šašķels viss. Vienīgais, ja Bradley Beal var pierunāt. Bet... Nā, kāpēc ne? Bradley Beal es viņš piedaro. Ne, bet to ieviet runa, saprotu, tur jau... Kam tā izlase? Tā izlase ir spēlētāja izlase. Jā. Spēlētāja izlase. Un skatītājiem. Spēlētāji, skatītāji. Un visi tie, kas tur mēģina kaut kāds tos savus lēmumus tur pieņemt, īstenībā jūs apkalpojat. Jūs īstenībā jums pilnīgi otrādi. Jūs apkalpojat, lai cilvēkiem būtu prieks nākt skatīties to, ko tie džēri dara. Es tieši tāpēc gribēju pateikt, un tagad tu teici, ka tu piekrist tam, ka ņem tikai tad, ja tam piekrīt treneri, un spēlētāji. Ja tam piekrīt spēlētāji, es domāju, ka tam ir un ja tam piekrīt fani, jo spēlētāji ir uz 5-10 gadiem fani, kas fano pa Latvijas, tieši tā izlase ir priekš faniem, un sports ir priekš faniem. Godīgi sakot, tas būtu ļoti grūti pasniedzams. Nē, un man liekas, varbūt tas referendums jātais. Es starp citu, nē, bet tas, ko es tagad varbūt saprotu, ka varbūt tas ir arī tas, ko viņi tagad dara. Varbūt tās tāpēc tagad arī tās zīves apklusības. Viņi vienkārši ar to vienu, okay, mēs to vienu relīziju kaut kam padevām informāciju. Jā, vispār pataustu. Tas ir normāls. Pataustam. Tas ir LBS darbs. Ir jātaustu sabiedrības doma, tas ir pilnīgi normāli. Jop. Bet at the end of the day, tam būtu jānotiek sekojoši. Tā paša, neiksim, Kaspars Ciprus ar vēju un apsēžos pie galda. Dairi, tu izrunāji ar komandu, kāds ir jūsu verdikts? Jā, nē. Dairis pasaka kategoriski nē. Tad aizmirstam, Dairis saka, zini, mēs te saprotam. Varbūt Dairis pats jau nezinu. Tu cerams, ka viņš varēs spēlēt līdz 25. gadam, bet iespējams viņš tur paliek kaut kādā izlases ģenerālmenedžera statusā uz to izlases. Var gadīties uz 25. gadu. Klimats speciālists viņš izlasē. Nu, nē, nu jā, tas Volvo. Emocionāli. Dairis tā kā tas Volvo. Zinat Volvo, jā? Slaģeno, slaveno Volvo. Nu, viņš pasaka, Dairi personā, jā, mēs apspriedāmies, mums reāli trūkst aizsargu. Tas Džeks kaut kāds, James, Jordans, whatever, Bills noderēt. Tad jā, tad daram. Bills noderēt? Bet ar cik, ko es gribu pateikt par cilvēku viedokļiem vēl, un ļoti daudz es arī, nu, bija... Tur... Jau kāds divreiz ar pirkstu uz manu parādīju, vai Nē. Bija ļoti daudz komentāri par, nu, katram bija savs viedoklis, un bija tie daži, kas bija tā kā, o, es esmu kategoriski pret tādu, kurš nav pat spēlējis Latvijas klubos. Es gribētu, lai tad noteikums par naturalizāciju ir tāds, ka
spēlētājiem ir jābūt nospēlējušiem, nu tur tā kā futbolā vismaz 3 līdz 5 gadus tās valsts klubā. Es tiem cilvēkiem gribu pateikt, tad tikai stiprās valsts, jau kad varēs naturalizēt, jo basketbolā Latvijā ir laikam bijis divi leģionāri visām, kas ir. Nē, nu tagad Macēns un pieņem, bet viņš spēlē pats Somijas. Tur kaut kāds 5 gadus dažādās. Tā kā tad naturalizēt varētu spēlētājs tikai vēl klāt palikt stiprāks varētu. Francijas, Spānijas, Turki un tā kā Krievi, jā, nu tā kā. Leģionāri futbolā ir tā, ka viņi okay, spēlē vienu sezonu, bet ļoti daudz leģionāri, ja. Okay, nu futbolā viņi nav super klasa, bet vienalga tie mēs būs ļoti labi. Nu jā. Joki, ja? Kur ir vienkārši atrod vietējās mīlestības atrod Latvijā, ja. Un Latvijā tas tik foršas mīlestības vietējās, tieši tā, un apres vietējo mīlestību, kā saka, ja. Torres. Nē, ne tikai tas jau vēzgadījums, nu pat arī Valmērā viens apricējās un vēl, ja, kad teorēs mēs jau saikni, nu. Nu jā, tad tad un tādā gadījumā. Man nav iebildumu, jo tā sieva Latvijā, piemēram, ja. Bet tāpēc sludinājumu tagad jāpieteikties casting taisīt galvenā. Jā, tikmēr, kamēr mēs runājam, Saudi Arābija ir vinējis Argentīnu 2-1. Mēs šitās teķiem sludinājums LBS. Valodas zināšanas nav vajadzības. Tikai būtu tur ciet, ja. Galvenais spēlē basi darbiņš. Uz augustu septembris. Sezonā. Sūtīt uz pasīs Sarmītē, adres Latvijas basketbola. Sūtīt. Ne, ai, draugiem man vēl atrasīt grupa, kur links, kur Sarmītē, Ludmila. Genoveva. 12 sūtīt Ciprusiņš 12. Iespēja iegūt, kas tev uztaisās atļauj, arī atļauj Eiropā. Nu tā. Var iebraukt caur Baltkrieviju ar problēmu. Jau, nu labi. Grūts temats. Sapratā, ka it kā mēs laikam visi esam pret šo, nu, Naturāli, mēs tam pret. Mēs pat Edgaru salauzam. Pret? Nē, nē. Edgars kā biznesmens domā. Es kā biznesmens. Paliekam atvērti. Ar sirsniņu, nē, bet... Jā, bet ar prātu. Teorētiski prātu it kā varbūt vajadzētu. Varbūt varētu, teiksim. Varbūt varētu. Nu, divas nopietnas tēmas izmalām cauri. Garīgi stundu, man liekas, pat vairāk, jā. Karsti. Man liekas, ka bišķi astrolozītē tā kā, ja, un es nerunāju, ka vajag masāžu taisīt tie cilvēki, jums teiksim. Tās taisīs pasaules kausa. Starp citu, es gribēju pateikt vienu interesantu lietu, tā, es šodien dzirdēju, tā ir taisnība par pasaules kausu, kad, kā viņš notiek, ka Japāna, Indonēzija un Filipīnas, un Indonēzija ir vienīgie mainie, kuriem nav iedot vieti. Zini, tā nešķi to? Kāpēc? Īsti, ka es dzirdēju Sauna podcastā. Viņiem nav komandas? Nē, viņiem pateica tā, ka okay, Filipīna un Japāna nu, ir basketbola komandas, mēs jums dodam. Indonēziešiem es varu pateikt, kā, pabeidziniet tik top 8 Āzijas čempionu, tad mēs jums iedosim. Viņiem garākais spēlētājs centrs 1,70 m. Viņiem varbūt naturalizēt vai? Viņiem vajadzētu. Nu jau pavēli, viņi nespēlē šajā čempionu. No tā 12, ko nosauci potenciālā uz pasaules kausu. Tajā reģionā, teiksim, Indonēzija vai Filipīnas. Yeah. Kuram no mūsu spēlētājiem būtu vēl kāds izredzes uzraudzēties uz Tantiņu onkulīti? Nu, pļāviens, man ir savu variāru. Spēlētājiem? Jā, kurš spēlētājs varētu brīvajā dienā? Sāksim ar apzīmēm Tantiņu onkulīti. Tantiņu onkulīti. Tagad tur ir viņi līdz taizem, taču, ne? Nē, nu, tagad visur. Ir viņi visur. Tā, tā, kas tev paveicis vienkārši? Zigā! Tagad ir skaidrs, kāpēc es gribu uz Filipīnā. Es zinu, kāpēc. Es teikšu, man ir viedoklis kuram. Lai viņš uz mani nekad neapaidojas un tā. Es teikšu, Žagaram viņš vēl jauns. Mazā pieredze. Viņš varētu tā naivi tā. Man ir labi, ejam uz viesnīcu. Nē, nu tā ir nabadzīte. Nu, tā mazs tāda mazliet. Rokas liels un Ādam ābols arī. Kas tev tu patlījā? Tu tāda gāk par mani. Satiņ, onkulīt. Sorry, Artur. Es tev tāda liela mutu. Man vajadzēja arī izvēlēties. Tev tādas lielas acis ir, tāpēc tā labāk tev redzēt, Artur. Stulbums pilnīgs. Žagars, sorry. Klau, draugi, mēs parunāsim par tādu tēmatu, kā jauniešu basketbols, bet nevēl sportiskās puses varbūt. Piemēram, kādi podi jaunieši? Kad jūs zināt, ka spēlēt, nu, tas ir džeku kolektīvs, tur visiem hormoni trako, uz debilismiem velkās sprāts un kājas un rokas. Nu. Es teiktu, tur ir sacensība, kurš debilāk. Tieši tā, tas ir, ja? Es teikšu tā, ka basketbols un basketbola nometnes savulaik bija tas, nu, kas visvairāk veicina tādu nu, deģenerātismu attīstību personībā. Es piekritīšu šeit, nu, ka daudzas lietas, ko mēs glupījus darām, tagad neskaitām gadu, ir nākušas no neskaitām gadu ir pavadīt sacensībā, kurš var stulbāk izdarīt. Respektīvi. Kolektīvā, kur ir tikai džeki, nu nav dāmu, jā, 12 spēlētāji. Jā, nu tas ir drausmas, tur jāizpildās. Un jo tu esi stulbāks, nu, jo tu... krūtāks. Wow! Nu šā jau mārā, Guntars, tu pirmais varbūt.
Gunter, tu esi abās pusēs bijis kā spēlētājs, jaunatnes līgā un kā treneris. Gan kā podes, kā spēlētājs, gan arī kā treneris, ko tu esi pieķēris vai redzējis. Un kā reaģējis? Manas komandas vienmēr spēlē labi Šahu. Un uzvedās labi. Nu, tāds tā kā teikt kaut ko nenormāli tur, nezinu, nebija tāds. Jūs bijāt dulāki tie pirmie gadi, jūs tur vairāk visādi sūdzi taisījāt. Es pēc tam tik klausījos, ko jūs tur esat darījuši kaut kur. Braucot es sākšu ar mazo tādu backstory, nu, aizbraukt uz jaunas līgas laukiem, nenoniecinot. Nu, kaut kur čuhņā, nē, bet nu provincē spēles, jebkur kāds arī par Rīgu, bet lielākoties esmu tik provincē. Braucu, teiksim, sportskola ar 6-7 vecuma grupām vienā autobusā, visi aizbrauc turien. Kamēr tās spēles tur nospēlē, nezinu, tur 8:00 no rīta vai 7:00 izbrauc, 6:00 vakarā. Un tad, teiksim, pēc spēles, tad, kad jau mēs bijām lielāki, jā, tad mazajā ne, bet sanāk visu kopu, nu, kuram ir jauna bumba? Nu, tad stulbums bija aizņemties jaunu bumbu kādu, jā, katras atnāk, teiksim, nezinu, tur 8 džeku, nu, un 5 no tiem bumbu līdz. Nu, stulbums pilnīgs, es nesaku, ka to vajag darīt, neteikšu vietā, kurā to darījām, bet tik pa brīdim, nu, kā latviešu valodā runājot, nopizdīt bumbu. Ā, nopizdīt bumbu, okei. Tas ir tāds joks, nu, jā, atbrauc mājas ar jaunu bumbu, nu. Nu, kaut kā tā, nu tāds stulbums bija. Ienāc iekšā, ģērbi autobusā un viss saskaita, cik tu saskaitās, cik tu bumbas jauns. Nu, bet pēc tam jau tas jau bija pretējā virzienā. Un tu pēc tam, kad tu lauki atbrauc kaut kāds pie tevis. Kāpēc provincē izmirst basketbols? Bumbas nopizdzību. Jā. Viņi visi nofenderē atpakaļ. Tas bija pēc katrām sabraukumiem vienmēr skaitīs zālē. Ai, oh, atkal nav bumbas. Viss nāk atpakaļ. Vai arī otrādi, vai mūsu pirmajie un mēs atriebāmies, bet nu katrā ziņā ik pa brīdim autobusā bija jauns bumbas. Man jā. Jā, nu man ir viens tāds jūsu tēmā, es tur gan pats neesmu iesaistīts. Man kopā būs trīs stāsti. Nē, es dzirdēju, ka trīs stāsti, nē. 4 stundas. Ir bijuši, protams, visas, nu tur gan iedzeršanas, gan sadzeršanas, gan satikšanās ar vietējām meitenēm, gan dabūts pizdino vietējām čaļajām nomenēs. Tas normāli. Tas ir vietējām meitenēm. Bet man viens tāds mīļš stāsts par diviem komandām, nesaukšu vārdos, bet tātad mums ir stadionā nometnē taisvērot Antiņa okuļiem vardavojās. Mums ir fiziskās sagatavības treniņš, nu stadionā. Un viens čālis komandā, sauksim čālis X, viņš pasaka, ka viņš satraumējās kaut ko, un viņam jāiet uz istabiņu. Un pēc kādām pusstundas viņa istabas biedrs Y, actually tā trenīja laikā satraumējās un arī iet uz istabiņu. Nu, tā kā viņš teica, nevar paskriet iet. Nu, vot, un viņš iet istabiņā, un tas, kurš bija pirms tam pateicis, kad satraumējās, nu, tas Y mums tās bija, tas ieja istabā un zigoņš dara, viņš, nu... Ar meitenēm? Nē, nu, par sevi. Nu, iepriecina sevi visiem, visu nomenu to stāsta, o, tu to darīji. Tas X laiks saka, nē, es masēju cirks, man tur bija satraumēts, es smēri. Nē, tu darīji to. Un tad vienā brīdī tas Y, kurš gribēja pārliecināt visu, ka viņš tiešām to darīja, viņš tam X tā saka, ja? A tad, ja tu to patā nedarīji, tad nafakti man iedeva latu, lai es nevienam nestāstu. Un tas X tāds, ja? Bet tad atdod latu tagad atpakaļ. Visiem izstāstīju. Man tas ļoti grēsalot. Šeins per vaļā tev noteikti ir pilns stāstiem. Nē, tev tur esi godīgs, ar kolorītiem džekiem kopā. Tie stāsti ir, nu, es nezinu, desmitiem, simtiem. Nu, tādi, es domāju, ka viņi ir smieklīgāki tiem džekiem, kas tur piedalījās, jo tu tās sejas. Tu zini to vaibu, jā. Mēs, piemēram, mēs ar mūsu jaunatnes līgas komandu, nu, tagad reizi gadā kaut saldojumus taisam, un tur katru gadu kaut kādi tiek vilkt ārā. Ko pat tikā piemirsies, kaut jā. Kādi, kas piemirsušies. Es nezinu, kurā virzē. Tā, es izstāstīšu vienu, kurā, nu, mēs, nu, kā tu skatās, 15 gadīgi izstāmies baigi krūti, bet, nu, objektīvi sūdīgi, un vienu, kurā. Es nezinu, kā to stāstu izstāstīt, tur tā cilvēka vārds un uzvārds ļoti svarīgs tajā stāstā, jo tas tu piedod to humoru. Nu, samā ir vietām, lai neatpazīsti. Nē, nu tur uzvārdu nevar, labi, tātad... Tu viņam piezinīja paprasīja vai drīk? Nē, es viņu neesmu redzējis, kopš man bija 10 gadi, tas bija, es nezinu, tātad... Labi, sākšu to, kur viens cits džeks ir, galvenais varbūt. Tātad braucām uz turnīru Zviedrijā ar Ikarus. Bet Ikarusā situācija tāda, ka nu, tie braucēji ir krietni vairāk, jo mēs braucām un Valmiera un Rujieni brauc kopā, tur vairākas vecuma grupas. Tur tā, ka pa trījiem divās vietās tur vidū sēž un guļ cilvēki, nu pilns Ikarusas piebāsts. Bet vecais tas, kur pēc dīzelīša riktīgi aizmugurēs mirdi tur, nu tā. Nu, bet tas tajā laikā nevien nekas neparasts, nu normāli, nu visi iekāpj, nu ko, nu 50 vietās 80 cilvēku, nu malcam, kur ir problēma. Un sēžam un kaut kur tur jau netālu no Rīgas izbraucot noskaidrojam, ka viens tas, kas nu, nerīdzinieks, kad viņam vārds
ir kaut kāds, es nesaukšu, bet uzvārds Klucis. Protams, kādu stundu vismaz mēs par to rācam, jo mums ir 14 gadi vai 13, nu, nenormāli smieklīgi. Visi pārākušies. Un tad es neatceros. Turnīrs bija Lulejā, jābrauc bija tālu dziļi iekšā uz Ziemeļiem, Zviedrijā. Riktīgi garš brauciens. Nu, kaut kur pusceļā vienā brīdī es sāku pamatīgi smirdēt. Klucis. Sāks smirdēt pēc kluča. Visu to autobusu, kas notiek, kur ir, kas pa problēmu, kur ir. Un tāda sakritība, ka no visiem 80 cilvēkiem, nu tādā veiksmīgi gadījusies tieši čalim ar to uzvārdu. Bet viņš mazāks bija. Tā kā, tāds, Lucītis. Jā, tāda sakritība. Un te jūs braucienos jau baigās. Braucien bija, jā. Nometnes un braucienos. Es atceros, jūs cietības spēle jums bija kādam? Nē, tas ir tik ilgi var izturēt. Nē, cietības spēle ir, nu, tur, cietības spēles noteikumi pavisam vienkārši. Piemēram, tev jāpasaka sākumu. Nē, tur bērniem auditorē normāli. Tu pasaki, kam vajag tas, piemēram, kaut ko dara, nu tā tad attiecīgi neviens nevar to darīt. Piemēram, kam vajag tas pieceļās no dīvāna. Zaudētājs būtu tas, kurš pirmais mēs beidzam filmēt, mēs te sēžam. Un tās cietības spēles mums nopietni nevilkās. Teiksim, vienā turnīrā mēs neviens negulējām gultā, bet uz trenažēriem, jo kam vajag, tas guļ gultās. Principiāli. Un tāda bija, ja, piemēram, mēs dzīvojam otrā stāvā nometnē, kam vajag, tas iet pa durvīm uz treniņu. Nu, tu gaidi, neviens nelūst. 5 minūtes, 4, 3, treniņu. Tu nokavē, tur jāskrien. Jā. Nu, ko, nu, sāc piļīt pa logu ārā, nu jāiet tā. Un ja nemaldos, šī spēle bija, vai, kam vajag, tas nerāda dibena autobusā, braucot Poliju, Vāciju, mēs tur pa bāņiem. Standarts. Aizmugurē lielais loks. Tas mums bija tāds aizmugurē tād divu galdiņu ar krēsliem, un tād varēja aizkariņu aizvilkt, tur visu kaut ko, visādas ziepes varēja arī. Un šī cietības spēle beidzās, diemžēl, Vācijā, kur policēja mums kaut kādas divas mašīnas apturēja. Ar astoņiem dibeniem. Ļoti dusmīgi treneri. Un, nu, tā sākuma versija vispār bija, kad, nu, kas te vispār notiek, kad, nu, likās kaut kādu varbūt perverti, kas bērniem mašīnās brauc rādi dibens. Nu, liek rādi. Tur izrādās bija 15-gadīgi idioti. Nu, bet tāds man tas viss tāds organiski notiek. Man tāds mīlīgs par dibenu tēmu, tas, kad jūs tiešām esat tā kā, nu, jūs saugat ar turnīru, it sevišķi vasarās visvairāk, kad ir turnīrs, nometni, turnīrs, jūs saugat kopā. Un jums ir tāds labs bonīgs, man ar vienu komandas biedru, kas man ir labs čoms bija, un vēl joprojām ir čoms. Tas vēl mīļākais tāds, es nominēju ieeju kabīnītāju darīt numuru divi, un es neievēroju zitās kabīnītas, kur augšā pacelts, es man varbūt aiz kādam nevis stāstīs. Es nevēroju, ka tur ir arī tas mans istums biedrs čoms, nu, viņam kā, nu, es nevēroju, es apsēžos, daru savas lietas, un viņš pēkš, viņš tā riktīgi noliek tā, kad pluk! Iekrīt iekšā, nu tas plunkšis viņu, un skalošana. Viņš tā kugrēn A7 nogramdāts. ļoti smēja. Kuģis spēlē, jā. Nē, es domāju, es piekrītu Šēnim, ka tie stāsti ir ārprātīgi daudz un traki, un viņas arī nevajag stāstīt tur, nu, tur trakākos. Tur tas arī bijis klāt, kur mēs tur kā dublē līgā atceries, izpildījām ir Gulbenē un Rojā, tos pat nevar stāstīt. Es pa to, lai tātad atcerējos tādu nienas, ka kādu gadu bija nenormāli modē sagaidīt, ka kāds ieiet. Paņem tualetes papīru otrā, kaut kur blakus izrilēt vai kādas avīzes aizdedzināt un mest iekšā. Un tad skatīties, kā viņš dabaks bez biksēm skrienā. Bet bija arī kaut kāds foršs, piemēram, nebija... Tas neskaitās bulīgs. Nu, tagad skaitās. Bet ja es saņemu to un pats to izpildu, kas tas ir? Tas ir dos darēju atvodas. Nē, tas ir boys being boys. Jā. Bet pēc tam man patīk, man ir atmiņā arī kaut kāds tāds tiešām foršas bonding lietas. Es nezinu, kāpēc mums vienā nometnē tas tā sākās. Mums bija šitam vienam komandas biedram, viņš bija turīgāks, turīgs. Viņam bija liels mūzikas centrs līdz. Un kaut kā tur, kur mūsu komandā stāvā, mūsu treniņi no rīta, rosa pirms brokstiem bija, ka mēs arī uzreiz izgājām ārā un skrējām apkārt, tur, kur mums tās kopmītes ir. Un mums sākās, un visu nometni bija tradīcija, kad mēs pieceļamies un skaļi jau gaitenī, un visu rītu rosim pie loga, skan tā dziesma – kama, kamīlijan. Un mums tas bija krūti, mēs jau piecēlamies gaitenī, visu viens otram dziedām, skrienam rītu rosim, tā kā kas bija kaut kā tāda foršlaid. Bet, ko es gribu izstāstīt, kas man ir spilgrāk palicis atmiņā, un tur arī nekas tāds stūps. Mēs ejam Prēļos vienu nometni, ejam mājās no treniņa uz kojām, un brauc trīs komandas biedrējiem. Brauc garām katafalks. Un es nezinu, kāpēc mēs visi trīs tā kā iedomājamies paskatīties, un vai katafalkam nebija aizkariņa. Un tur tāds vecs līķis guļ. Nu tāds, nu nepārāk labi. Un mums visiem trījiem tādiem stulbiem 15 gadiem, mums pirmā reakcija, mēs ieraugam to līķi,
mēs nereāli rēkt sākam. Un tu jau tā jūties slikti, ka tu nekas stulps. Jā, bet nē, bet klausies, kas bija pēc tam, kur mēs uzsprāgām smieklos. Pēc tam tā mašīna aizbrauc bišķi tālāk pāri ceļam, tur tāds sākās privāta mājas, tā mašīna piestāja. Un izkāpj ārā tas šoferis, un viņš savai sievai, viņš tur kaut kā, Ilze, Ilze, viņa tā pa logu, nu kas ir? Nonis aizskariņš, es aizmirs. Viņš tiešām ir aizmirs, tad mēs uzsprāgām vēl vairāk sievai. Pabeidzot vēl to, kad tā trakākās lietas arī nevajag stāstīt, bet neelementārās. Teiksim, mēs nometnēs, kad jaunieši bijām, mēs baigi nedzērām. Mēs faktiski tomēr raustījāmies no trenera un tā. Tas, tā, tā bet, bet pāris, bet pirmās cīgiņas gan tur mežā, es atceros Sesvainas mežā, tur, lai treneris Zimbinieks piedod. Iegājām iekšā kaut kādas tur ar kociņu turējām cīgiņas, tā lai maisīs kaut kā vēl, jā. Kaut kādas tur izvilkām, jutāmies baigi lielie džeki, kad tur pirmās cīgiņas tur 15, 16 gados. Bet par iedzeršanām runājot, gū ko es gribēju pateikt, kad visi zina, kas ir spēlējuši kaut kādās amatierlīgās, ja izdodas vinnēt to čempionu titulu, nu, tad tā sajūta ir tāda, ka tu esi vinnējis olimpiādu vai NBA kausu. Un līdzīgi mums bija savs slavenais Telekom teams, tur tad leģendāra Džeka, kā Chickens un Čika, čierītī labi zināmi arī un Mangaļa salā. Tāpat Blaks. Andis Cīruls un kas vēl tur bija visādi leģendāri Džeka spēlēja un tā tālāk. Tā kā, tās svinības bija nereāls, nu teiksim tajā vienā, mēs divus gadus laikam tur bijām, vai nu ap divus gadus bijām finālā, vienreiz čempioni, vienreiz otrē laikam, un tā vienā reizē man čoms Ingemārs aizveda, faktiski ienes mašīnā un aizveda pie maniem dzīvoklī, attaisīt durvis, un es tur iekritu, nu tik ļoti labs bija. Nu, un otrajā reizē, kā tu teici, Guntars brauc uz Coyote ar otro mašīnu, uz Coyote Fly leģendāro klubu. Tad mēs jau bijām izmest ārā no tā kluba, tas bija pēc kāda pusstundas, mēs apmēram tā. 20 minūtes, jā, vienu mēs Edgar, tā vēsturē tas noraksts neparasts. Nu arī jā, tas jā. Jo balva bija beigsies, ka es aizbraucu. Es gribu izstāstīt par šīm sinībām amatieru līgas. Mēs vienreiz arī gribējām, ka tā, ka man bija kaut 19 gadi, 20, tad sāk parādīties šitās, kas nu tagad ir daudz tās tur nu, entuziasti un tās viss līgas. Mēs vienu tādu uzvarējām un spēles fināls sadarās notika RVV, nu, manā skolā, Valsts Vācu ģimnāzija, nu, tur. A mēs tā kā arī uzvarējām, zikām, mēs tur tās sagatavojuši, mums bija šampis, mēs ar tajās svinībās nogriezām tīkliņu nost, ar šampi laistījām, mēs visu labi, protams, atbraucām uz vecerīgu nobalēm. Un man pazīst tas zāles pārziņas, jo es tajā skolā Vanskos no rīta zvanu, tā kā tas Māris. Viņš jautās pie kugrē, jūs debīli esat pirmkārt to grīdu no šampi, kad profesionāli dara, tur maksā servisam, kas viņu mazgā. Otrām kārtā, kur vien tīkli stūļās nāk, U14 meitenēm turnīrs. Es atnāku, nav tīkls. Es tāds, nu jā. Sorry, mēs jā. Tā visi tā nedara, jā? Jā, jo atriesim, mēs Guntaru toreiz, ka vinējām, tad viss nu, tur pirmās tās glāzīt saliem, tā lielākā daļa klausies. Nu, īstenībā līgu tam vinējuši mēs nekad neesam. Nu, tur lielākā daļa, es teiksim, jaunas līgā bija otrais, mēs esam bijuši. Mūsu laikā dominēja Valtersko un Valmieri. Labi, neskaitot tur streetballs vai kaut kādas tur ar sportskolām, bet tāds nacionālos kaut kādu tur amatieru čempionātu dalā augstāko līgu, un tu visiem to sajūti tiešām neesam, nu tad tur to galvu, protams, nonest tas vakars, nu. Tā kā tās jautrības sit augstu vilna, respektīvi, ka tu spēlē basīt, tad vienalga, vai tu vinē NBA, olimpiādu vai amatieru līgu sajūtas ir vienā. Tu esi uzvarējis, tu esi uzvarējis, tu esi čempions. Bet Guntar tomēr no trenera viedokļa. Jā, nu, ko tu esi pieķēris trakāko? Un kā tagad viņi uzvedās? Jā, vai tagad tikpat trakāk? Debili kā jūs kādreiz? Vai jā, vai tomēr vai bērni tagad ir audzinātāk un mierīgāk? Viņš savādāk, telefons. Zin kā ir telefons vairāk kaut kāds. Zin kā, bullīgs ir mazāk komandās tagad, jā? Viņš ir digitāls. Salasies, kāds ir Džek tagad? Jo agrāk tas bullīgs bija liels, nu pareizāk piekrīt. Nu, mēs viņu tā nesaucām, bet nu tā likās, nu kad jā, apcelšanas kaut kāds. Nu kā, mums grafiks bija tāds tur. Pamosties, sapulc kā taisīt sūdus. Rītrosmu treniņš, brokastis, varbūt pagulu, bet pa lielam nākamā sērija, treniņš, pusdienas un tad pēdējais nogrieznis, kur akal jūs tikai plānojat tā, ko vēl varētu izdarīt, tā uz tā jumta, ja uzkāp, tad no turienes var mēst tā balonu tur, tā, bet tur nevar trāpīt tā, kādam ir jāatrod kaut kur vispār balonu. Nu, tāt, ārpus treniņa dzīve, kāda ir vispār jauniešiem? Nu, man varbūt garlaicīgi tādi, viņi tur kaut kādu pokeru spēlē. Tur, nē, man liekas, tas ir... Tur tā, jau. Tā, ka viņi... Ir jaunieši tā. Kas man liekas, tā, ka... piņemsim... Nē, vienkārši ir cits telefons. Cits lietas. Cits lietas ir, nu, piņemsim, mēs var tur kārtas spēlēt kaut kāds, bet mums bija, zin, ka baigi stingri tur nāc, tur kārtot, jā, tas istaps jābūt kārtīgi, viss tur tā. Man tā sākumā arī likās, ka nu, tu turēji tos sīkos tur dresē, tur sakārto to istabu, sakārto istabu, viņi sakārto to istabu, atnāca pēc 20 minūtēm, nu kāda bija tāda atkal ir, nu tā. Tā beigās domāju, nu, kāda viņi ir, tāda ir, ka prom brauksim, viss savās, zin, kā viņi tur sēž tajā koferos, katrs savā koferī tur spēlē tās kārtas, bet es tur citu kaut kādu vienu, pēc tam lasīju kaut kur vienu rakstu.
kad sliktākais, ko tu var, nu, tas vairāk bija pa vecākiem. Sliktākais, ko vecāks var darīt, iet iekšā, teiksim, pusaudžu istabā un stāstīt, kādai tur jābūt kārtībai. Es saku, negrib bojāt attiecības ar to pusaudzi. Jā, negrib bojāt attiecības ar to pusaudzi, tad nē, tie viņi istabā, tā viņi istabā, viņi kārtība. Un tas beigās, tas, nu, es arī saprotu, es tik daudz enerģiju tērēju tam, nu, tai visai tai figņai, nu, tādai, kas neko nemaina beigās, jā, jā, jā. Nu, tā. Dzīvot, kā sumarizējot, šein, es domāju, kad, nu, tās mūsu tur tas pauris strādā varbūt mazliet atmarīgāk vai kā mēs to pateikt, tā domāšana ir trakāka, jebkurā gadījumā tur genofons vai tas iedzimts vai kas, bet tā vide, basketbola vide, arī to mūsu dzīves, nu, nezinu, kā uztveri ir ietekmējusi. Nu, tad bišķiņ trakāk un ir arī pozitīvās lietas, nu, viss tas kaujinieciskums un cīņas par un tā tālāk, bet, un disciplīna, bet nu bišķiņ tāda valdākas lietas mēs atļaujamies varbūt tur izdarīt un pateikt, vai tagad arī basketbola vide jauniešus padara trakāks vai nav tik izteikti. Es nezinu, vai trakāks. Es domāju, ir jau kaut kādas daudz citādākas vidas. Nu, es domāju, es neesmu tādās bijis, bet es domāju, ir tas kaut kāda tur skateboardīsti, vēl kaut kāda. Jā, tie jau bija. Savas. Nu, manā laikā varbūt nemaz tā nebija. Tas, à, nu jā, manā laikā. Nu, tā, tā aizmirst, ka bija. Tad, zin kā, nu, skateboards nezinu. Nebija izgudrots. Jo, jo basketbols mums tāds daudzonīgāks pataisīt. Labā nu, ziņa arī. Nu, jā, jā. Bet kāpēc tieši basketbols? Jo tas stereotips ir tas, ka basketbols. Nē, tas ir muļķīgs stereotips. Sportēdos. Hokejs arī tak johaidī. Kur varā pusē jaunieši tur tas ir. Hokejs savādāk. Vasarā 2 mēneši dzīvo ar 30 čaļiem. Nu, kaut kas notiks. Jā, zin kā, tu ne, okay, jā, ir vēl vairāk čaļu futbolā arī. Piemēram, tie, kas tur koros, piemēram, dzied. Tev liekas, ka viņi ir tā, tur iet tā kā, kā mums tur. Koristi, es... Atmarīgāk tur ir. Jā, tur nav tikai džeku kolektīvs. Jā, tur ir, jā, tur jau ir. Tas romantiskais elements. Kas pietrūks basketbols? Nopēc tas, ko man likās, nomets ir traks, kad es parunāju ar, nu, tagad, tā kā... Sieva nav no Rīgas un tad viņai viņa, nu, dejošanā gājas un viņai Tu viņam teikt to sievu no Čuhņas? Nē, no Cēsnieka. un viņas, nu, čom, es sāties tagad viņš čoms klasbēs, un kā viņa kā Cēsnieka, tik viņa bar raudz uz tiem, būt jauniešu dziesvākiem, viņa zina dzīvoja humanitārajās skolās Grīts un tā bija nedēļa. Tie viņu stāsti, kas tur notika un vot un tur Paga, viņi dzīvoja manā klasē uz Grīdas? Nu, sportzālē, man liekas, tās, nu, Rīdzens, tās sportzālē, nu, jā, tajā. Un bet tas, ko es gribēju teikt, un tas, ko viņi, un viņiem tavs stāsts vēl episkāks, un tieši padara tas, ka viņi ir 15 gados, lai mēs tur čaļi tur, nezinu, iepirst otram, tur kurš pieču ar ko tur darot, ja. Viņiem ir tas, ka viņi jau ballējās, un koļi, jo viņiem tur bija sports zāle. Hormoni. Starp citu, labākie pirmie foršie turnīri sākās, kad mēs sākām ar TTT meiti. Mēs jau nebraucām nekur. Mūsu... Bet pašo A grupā, ja mēs jau uz pāris dažiem bijām. Mums paveicās, mēs ne. Es biju pēdējos gados. Mēs celibātā nodzīvojām. Pēdējos gados turnīri kopā ar TTT meitenēm, tie bija labākie turnīri. Mums pēdējos gados nomenis ar jūlas meitenēm bija kopā. Jā, nu, jau redzēt. Mums bija izlaidumi kopā. Oi, tad tas nozīmē, ka mēs TTT pirmoreiz ieraudzījām izlaidumu. Nu jā, nu mums arī izlaidums kopā. Un tas bija drausmīgi traks izlaidums. Stāsts, ko es gribēju tādu īsi. Viena es izdarīju, otra izdarīju. Man šobrīd, kas pierāda, jā, tūņās. Jaunie basketbols, nu, bija arī balmūts un nebija uz mūtas krītuši. Viens joks, par ko es jūtu lepojos, ko es izdarīju, ka mums atnāca sportisko, atnāca Mareks Bajārds kopā ar Kozlovs, nē. Kristaps Kozlovs ir tāds cilvēks. Treners. Treners, jā. Nu, viņš varētu būt, kad ir Bajārds kopā atnāca uz pārdu kulam. Mareks Matīs varētu būt. Jā, no, bet Kozlovs, man liekas, bet, kāds viens čāls, mums ir kopā treniņš ar 93. Gadiem, un tur 93. Gadiem tu, svarīga spēle būs sestdienā, un 91. Mēs arī esam tie treniņi, viņš prasa vienam, tā kā, vienam čālim Naurītim klases biedrs, Bruno, nav treniņā, viņš prasa, kur ir Bruno? Un nāk saka, ā, mums šajā klases ekskursija, viņš atbrauc uz klases ekskursiju, viņš tā, kāpēc tu vienkārši nebrauc? Viņš tāds, nu es izvēlējos treniņu. Tas treners prasa tā kā, ā, nu, kur tad bija tā klases ekskursija, kur neaizbrauci? Nu, tas nav tā, Valmierā, un tad tas treners tāds, nu jā, kāda jēgas Valmiera braukt? Tur pat smukas meitenes nav. Un es tā, man nav māma no turienes, un es jau tā, sadienas treneri, man māma ir no Valmieras. Un viņš momentā paliek sarkans, un viņš tāds, nē, nu, visur ir iznēmumi, un otrs ir, mums bija komandā tāds čalis, tāds riktīgs tāds balmūta, un viņš bija tāds rodumens mūsējs, viņam patika tur ar krāsot mats, un viņam vienreiz tāds, un mums treners Raivo Rudzīts, sports galā, tas veiktiem treneriem, viņam plika galva jau ļoti sen, nokušmē. Un vienreiz atnāk Rihards uz treniņu ar viņam garu matu un sakrāsots, kas tagad jau būtu tā daudziem, bet tad tas bija tāds ekstrēms – zilas un blondas čipsas sakrāsots. Un tad treniņš sākās un Rudzīts tā kā tam čālēm prastāja, nu, cik tad samaksāja par šitādu frizūru? Un viņš tāds, nu, 60 lātas samaksāja, un tas treners tāds, nu, un bija tā vērts, un viņš tāds trener.
Kamēr ir māte, tikmēr var paeksperimentēt. Es domāju, šīs eksperimenti mēs arī beigsim šodien. Jā, jā, mēs baigi aizmuldējāmies. Baigi aizmuldējāmies, bet ko? Trīs nedēļas tagad turpmāk. Ego 3, skaties ūdensdzeļus. Tur! Paywallā! Paywallā, jā? Jā, un starp citu tiksimies atkal decembra epizodē, īpašajās ūdensdzeļas special podcastā. Kaut kā varbūt dāvanā jūsu elfu kostīmos, tur salaviši. Mēs redz Secret Santa uztaisīt. Kaut ko varētu, jā, starp citu. Jā, pilnīgo tādu. Varbūt ko domājat? Kristiāns, tu arī gribēsi piedalīties mūsu Secret Santā? O, jā. Davai, maucam, mūdzu, man jābrauc. Labi, paldies! Šie bija ūdensdzeļi kopā ar BetSafe, kopā ar... PPK. Nu, vienvārds sakot, tiekamies pēc mēneša. Čau!